Žurnālistiem ir interese visus komentārus ierakstīt pirms pasākuma. Mēs tomēr mēģināsim virzīties uz pasākuma sākšanu. Pirmkārt, godētie kolēģi, liels prieks jūs visus šeit redzēt. Šodien mūsu uzdevums ir gana sarežģīts un reizē, jācer arī izdosies to pietiekami vienkārši paveikt diskutēt par pensiju fondu un uzkrājumu aktualitātēm un redzēt, kādi ir tie darbi, kas veicami mums kopā, ko varam saukt par perspektīvām, kas veicami tālāk uz priekšu kopīgi. Vēlējos ieskicēt atklāšanā šīs prioritātes, ar kurām Komercbanka asociācija ikdienā strādā. Tās ir trīs, kā mums biedru sapulcē definējām un vienojāmies, strādājam ar attīstības jautājumiem, tehnoloģiju jautājumiem un atbilstības jautājumiem. Pensiju tēma mums skaidri iekrīt attīstības jautājumos un strādājam. Saturiski nedaudz vēlāk parādīšu, gribējām pateikt pirmkārt paldies kolēģiem, kas Komercbanka asociācijā kā komiteja līdzpriekšsēdētāji strādā ar šiem jautājumiem Finanšu instrumentu un kapitāla tirgus komitejas līdzpriekšsēdētāji Kristīna Lomanauska un Māris Rambaks, digitālo tehnoloģiju digitālās transformācijas komiteja līdzpriekšsēdētāji Iļa Nogičevs Berziņkungs un Slavomirs Mizaks un tikpat būtiski arī ekonomistu komitejas līdzpriekšsēdētāji Mārtiņš Āboliņš, Gainis Gašpojcs un Mārtiņš Kazāks. Un jūs redzat, ka mēs dažādas tēmas diskutējot iesaistam, protams, visus biedrus, bet ņemot vērā šos uzstādījumus, kā mēs organizējam darbu Komercbanka asociācijā, mēs ļoti lielu darba daļu redzam, ka veic šie komiteja līdzpriekšsēdētāji, kas nozaras viedokli arī pārstāv. Un, ja skatāmies šajā attīstībā, kas tad ir tās tēmas, kuras mēs šī gada laikā esam apņēmušies pensiju jautājumā diskutēt un virzīt gan apspriedēji, gan dažādu risinājumu izstrādēji. Tātad viennozīmīgi, kas pagājušā gadā jau iesākās ļoti nodā konstruktīvā, nevienkāršā veidā Labklājības ministrijas vadītajā darba grupā par pensiju fondu sistēmas pilnveidi. Mēs zinām, ka mums ir valsts kontrolas ziņojums 17. Gada, pavisam nesen ir OECD ziņojums un tāpat arī jautājumi, kas Saeimas komisijās tiek skatīti, tie visi iezīmē skaidru jautājumu loku, ar kuriem mēs redzam, šī gada ietveros būs jāstrādā. Tie ir pensiju redzamības jautājumi un informācijas pieejamības jautājumi, kuriem arī veltīsim lielu daļu šīs dienas diskusijas. Mēs saprotam, ka turpināsies darbs pie uzkrātā kapitāla mantošanas jautājumiem, kur mēs arī savu pienesumu tāda eksperta viedokļa veidā esam snieguši. Un tādi daži tehniskāki aspekti, kas šai auditorijai noteikti kaut ko izteiks, varbūt citām auditorijām nē, bet konkrēti direktīvu piemērošanas aspektu un to ietekme Latvijā uz pensiju fondu pārvaldes sistēmām. Un līdzīgi tā strādājam arī kapitāla tirgus jomā. Tur mums šobrīd komiteja ir apņēmusies šī gada pavasarī izstrādāt un tad Komercbanka asociācijas padomē apstiprināt tādu redzējumu par pasākumiem, kas veicami kapitāla tirgus attīstībai. Un īsti nepieminēju, bet tehnoloģijas sadaļā mēs daudz laika veltam Open Digital Finance Framework skaidrošanai un ieviešanai, saprotot, ka šobrīd Latvijā vairāk kā 70% klienti ir bankās, kas ir pasludinājušas pilnīgi skaidru apņemšanos ieviest pilnu atvērtās bankošanās pieeju. Tātad nodrošināt nevis tikai minimālu atbilstību pakalpojumu, payment services vai maksājumu pakalpojumu otrai direktīvai, bet daudz plašāk iet uz šo atvērto bankošanās modeli. Lūk, un tad šodienas diskusijas uzdevums, kā minēju, gana sarežģīts vienlaicīgi. Cerams, spēsim sarežģīto pārvērst arī pietiekami vienkārši un skaidri saprotamos uzstādījumos. Ir par nepieciešamiem rīcīm politikas un tehnoloģiskiem risinājumiem. Jūs skatāmies uz dažādiem ziņojumiem. Valsts kontrols vai OECD, kas tiek uzsvērti, kā galvenie kritēri ir ērta
ilgtspējīgu un caurskatāmu valsts fondēto un privāto pensiju administrēšanas sistēmu. Tad ar šādu ievadu arī aicināt mūsu šodienas diskusiju sākt Kristīnai Lomanovskai ar ievada prezentāciju, sniedzot pārskatu par 2017. Gada pensiju fondu rezultātiem, un tad lūkšu Dainim Gašpuitim nedaudz vēlāk sniegt ieskatu tādās plašākā problēma jautājumā, un pa vidu starp šiem abiem runātājiem lūkšu Līgu Mendelsoni sniegt darba devēja ieskatu tajos uzstādījumos, ko darba devēja sagaida no mums. Paldies liels! Paldies. Tā, instruments. Jā, Liels paldies par kuplo skaitu un lielo interesi par pensiju jautājumiem. Jā, man ir tas gods ievadīt šo diskusiju ar galvenajiem akcentiem par to, kā pensiju sistēmai ir veicies aizvadītajā 2017. Gadā. Un aizvadītais gads ir bijis ļoti notikumiem bagāts, gan pensiju otrajam līmenim, gan pensiju trešajam līmenim. Bet tai pašā laikā arī viennozīmīgi ļoti ienesīgs un labs gads mūsu klientiem. Jo, ja mēs skatāmies no ienesīguma viedokļa, tad gan otrajā līmenim, gan trešajā līmenī tad visu plānu vidējais ienesīgums ir bijis virs 3% gadā, un tas ir vērtējums kā ļoti labs rādītājs. Protams, dažādiem plāniem dažādi ienesīgumi, konservatīvie plāni attiecīgi ir strādājuši ar mazāku ienesīgumu. Šajā jautājumā, protams, mums ir daudz izaicinājumu, tā skaitā finanšu tirgus pamatā, kurš no šobrīd nevar nodrošināt augstas atdeves un visticamāk arī nākotnē lūkojoties obligāciju tirgus ir visnotaļ izaicinājumiem pilns. Tai pašā laikā, protams, aktīvajiem plāniem un sabalansētiem plāniem, kur ir pieļaujama lielāka vai vispār pieļaujama akciju klātbūtne, ir veicies labāk un ienesīgums ir bijis labāks. Tai pašā laikā gribētu ļoti uzsvērt to, ka aizvadītais gads visa gada garumā notika aktīvas darba grupā pie izmaiņām likumdošanā, kas ir stājušās spēkā šī gada 1. Janvārī, ar kurām tad attiecīgi pensiju otrā līmeņa komisija maksimālie griezti ir diezgan ievērojami samazināti. Un attiecīgi arī šajā gadā tas atspoguļojās šī gada jau darbības rezultātos. Un tai pašā laikā arī mainīgā komisijas daļa arī ir piedzīvojusi visnotaļ ievērojamas izmaiņas, un šobrīd jau ir citi tirgus indeksi, kam seko pārvaldītāji, un tikai pārsitot šos tirgus indeksus attiecīgi ir iespējams saņemt papildus atlīdzību par labi, patiešām labi veiktu darbu. Bet viens no būtiskākajām izmaiņām, kas aizvadītajā gadā notika pensiju otrajā līmenī, noteikti ir arī tas, ka likumdošanā viena no izmaiņām ir iespēja sākot ar šo gadu līdz pat 75% no aktīviem investēt akcijās. Un tas ir arī, manuprāt, radījis interesi un aktivitāti arī pārvaldnieku pusē, jo aizvadītajā gadā un arī šajā gadā ir radušies jauni ieguldījumu fondi un ieguldījumu plāni. Un attiecīgi piedāvā klientiem daudz plašākas iespējas, un manuprāt, šī būtu lieta arī, ko es varētu turpināt nākotnē, arī varbūt ejot pat vēl agresīvāk līdz pat 100% akcijās, jo nu, jauniem cilvēkiem tā ir šobrīd praktiski nu, tā iespēja nopelnīt garā termiņā tomēr vairāk un labāku pensiju. Ja mēs skatāmies uz pensiju trešo līmeni, tad arī šeit ir bijušas virkne izmaiņu, varbūt mazlietiņi savādāka rakstura. Tad bija nodokļu reforma un šajā sakarā tad tika izmainīta arī nodokļu atvieglojumi, kādi tiek piemēroti par iemaksām pensiju trešajā līmenī. Tātad šākot no šī gada 10% atvieglojuma limits ar maksimālo 4000 eiro slieksni ir kopīgs gan dzīvības apdrošināšanai ar uzkrājumu veidošanu, gan arī privātiem pensiju fondiem.
manuprāt, nu, normālas izmaiņas. Būtu ļoti jauki, ja mūsu iedzīvotāji pilnībā šīs iespējas izmantot. Ja šobrīd, kā liecina mūsu apkopotā informācija, tad vidēji šajā te privātajā uzkrājumā iedzīvotāji novirza apmēram 4-5% no saviem ienākumiem. Un arī tur lielākoties šie klienti ir nu, vecuma robežās pēc 40, ja, kas patiesībā ir salīdzinoši tuvu pensionēšanās vecumam un ar šo te 4-5% iemaksu nav gluži pietiekošana tādas, nu, pietiekošas pensijas uzkrāšanai. Respektīvi, par domāt par uzkrāšanu vajadzētu jau laicīgāk. Un savukārt darba devējiem ir saglabājušies atsevišķi 10% limits iemaksām no bruto darba samaksas un pensiju fondos tātad apmēram 20% ir šie te darba devēja iemaksas, bet joprojām jāsaka, ka tikai 6% Latvijas darbinieku tātad par viņiem darba devēja veic iemaksas pensiju fondos un arī šeit mums ir daudz vietas izaugsmē, jo ja mēs skatāmies uz citām valstīm, tad diezgan daudz arī progresīvas valstis kā Anglija un mazliet eksotiskākas valstis kā Turcija ir izvēlējušās tādu lietu, ko sauc par auto-enrollmentu, respektīvi jau automātiski iesaistīt darbinieku šajā te pensiju sistēmā, dodot viņiem iespēju, ja viņi nevēlās izstāties, bet pamudinot viņus sākt sev krāt pensijai jau caur darba devēja motivāciju, caur darba samaksas sastāvdaļu. Un jā, tātad kopumā ņemot pensiju otrā un trešā līmeņa plāni, ir klientiem nesuši pietiekami lielus ienākumus aizvadītajā gadā, tātad kopējās neto iemaksas otrajā līmenī 424 miljonu eiro, uz kuriem kam papildus ir piepelnīti 90 miljonu eiro, savukārt pensiju fondā 77 miljonu eiro iemaksas un piepelnīts klāt investīcijās ir 11 miljoni. Tas ir labs rezultāts, un tad aizvadītājs gads ir noteikti vērtējums kā ļoti labs un veiksmīgs, bet ja mēs skatāmies uz industriju kopumā, tad jā, otrais līmenis kopumā ir pārsniedzis 3 miljārdu eiro slieksni un principā visi Latvijas darbspējīgie iedzīvotāji ir iesaistījušies otrajā līmenī, bet izaicinājums ir tajā, ka uz vienu iedzīvotāju vidējais uzkrājums ir 2,6 tūkstoši un ja mēs skatāmies precīzāk sadalījumu, ko jūs noteikti varētu atrast arī pensiju pārskatā, kas ir Komercbanka asociācijas mājaslapā. Tad pēc Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras datiem patiesībā pusmiljonam Latvijas iedzīvotāji tas vidējais kapitāls ir tikai 1000. Nu, tas ir daudz, daudz par maz. Un, ja mēs skatāmies pensiju trešo līmeni, tad, jā, šeit mēs vēl joprojām atpaliekam noteikti no otrā līmeņa, jo tas tomēr ir brīvprātīgais pensiju līmenis, bet pat, ja mēs pie 434 miljoniem pievienotu klāt dzīvības apdrošināšanā ar uzkrājumu veidošanu, tā teikt, uzkrātos apmēram 370 miljonus, ja, nu, kas ir apmēram tikpat daudz, arī tad, nu, mēs izdalot tomēr to uz visu Latvijas iedzīvotāju un krājēju skaitu, nevarētu dabūt daudz vairāk par 1,5 tūkstošiem vidēju uz vienu iedzīvotāju. Tātad otrajā līmenī salīdzinoši mazi uzkrājumi, kas veidojās no, nu, jā, lielākoties no minimālajām algām, par ko noteikti arī Dainis vēlāk runās. Savukārt privātais līmenis, kur varētu nu, tad pats izvērsties, ja netic valstī, arī šeit mēs krājam. Krājējas skaits ir diezgan liels, bet tās vidējās uzkrātās summas joprojām ir ļoti mazas. Un te jāsaka arī, dzen, ka zināšanas un interesi par pensiju sistēmu iedzīvotājiem nu, nav pārāk lielas. SEPS šī gada pavasarī veica kārtējo pensiju gatavības pētījumu un cita starpā pajautāja, vai iedzīvotāji zina, kādu pensiju plānu ir izvēlējušies. Nu, patiesībā jāsaka, ka kaut kādus gadus atpakaļ mūsu pētījums rādīja, ka puse zināja, ko viņi ir izvēlējušies. Tagad, diemžēl, nu, vairs 40% tikai apmēram zina, ko viņi ir izvēlējušies.
visvairāk man satrauc tas, ka iedzīvotāji nezin, cik liela daļa no sociālā nodokļa vai no sociālā maksājuma, apdrošināšanas maksājuma tiek novirzīta pensijai. Un arī interese to noskaidrot ir salīdzinoši neliela. Un, nu jā, un tas viss rezultējās iekš diviem, var teikt, prototipiem. Ja? Tad pirmais jurists, kurš saņem 800 eiro lielu neto algu un visu saņem oficiāli, viņam vidēja pirmajā līmenī kapitāla 40 tūkstoši, otrā līmenī 6,5 tūkstoši, nu viņš var cerēt uz nākotnes pensiju 450 eiro. Nu un savukārt Jānis, tāds pats 40 gadnieks, saņem 800 eiro uz rokas, no tiem oficiāli viņš saņem minimālo algu, pārējais ir uz rokas, nu, viņam attiecīgi nākotnes pensija varētu būt 270 eiro. Nu, un tad ir jautājums par to, kad, cik tad ir Juri un cik ir Jāņa. Un jau vairāk ir Jāņa, jo Juriem klājās grūtāk. Un tā arī ir nu, viena no šīs dienas diskusijas tēmām, kā mums sabalansēt Jurus un Jāņus un ko mums ar to darīt. Paldies, un tālāk aicināšu Līgu Mendelsoni, varbūt kādu vārdu teikt par to, ko darīt ar Juriem un Jāņiem, vai kāda varētu būt darba devēja loma. Paldies precīzi, ko darīt ar Juriem un Jāņiem, bet tas, diemžēl, Juru un Jāņu statistika ir skarbāk parādās tajā brīdī, kad Dārnis Kaktiņš uzliek SKDS slaidu ar to, ka pēc, un jautājums ir tāds, vai nodokļu ir, vai jūs uzskatāt, ka nodokļu jāmaksā. Un tad šajā slaidā parādās dramatiska statistika par to, ka, un atbildes par to, ka principā nodokļu nav jāmaksā. Un tā lielākā grupa, kas to saka, ir jaunieši no 18 līdz 26 gadiem. Un tajā brīdī, kad mēs to ieraugam, tad mēs faktiski saprotam, ka jūru būs vairāk. Aha, ne, Jāņu būs vairāk, jo ir skaidrs, ka tas ir šķietamība, kad tas pamatojās ar to, kad ir šķietamība, ka es nezinu, kur aiziet nodokļi. Un tieši tāpēc es esmu ārkārtīgi pateicīga par šo diskusiju un par to, ka mēs aizvien vairāk un vairāk pasakam skaidru un gaišu un bez aplinkiem, ka ja cilvēks nezina, kur tie nodokļi aiziet, tad tā tolerance nodokļu nomaksē ir ļoti zema. Tāpēc LDDK tikai un vienīgi uzskata, ka finanšu pratība, izpratne, kur aiziet nodokļu un cik es esmu sakrājis savai pensijai, tas ir tā atslēga tam, vai aplokšņu daļa mazināsies vai tieši otrādi pieaugs. Protams, ka caur nodokļu reformu, kas bija pagājušā gada lielais gan stāsts, gan ārprāts un no lielā dubult slodze mums visiem, mēs faktiski... Kāpēc sākās vispār nodokļu reformas ideja? Nodokļu reformas ideja sākās tikai tāpēc, ka tie, kuri ir jura darba devēji, vienkārši vienā brīdī saprata, ka viņu ir pārāk maz, ka viņu sāk pietrūkt. Savukārt, Jāņa darba devēji paliek aizvien vairāk. Līdz ar to šī sabalansētība kļūst bīstama, un jūra darba devējs saka, ka mēs vairs nespējam konkurēt. Un tajā brīdī, ja ir jūra darba devēja, piemēram, ir 10 mēbeļu uzņēmumi, un no tiem 8 piekopja Jāņa praksi un tikai 2 maksā pilnos nodokļus, protams, var minēt, cik ilgā laikā tie pirmie izturējušas konkurences cīņu. Un tāpēc nodokļu reformas pats pamats bija pirmām kārtām dot priekšrocību šiem uzņēmiem, kas maksā pilnu algu, un savukārt otrais mērķis atstāt tiem uzņēmiem, kas arī ir godprātīgi, lai viņu rokās paliek aizvien vairāk naudas, kas ir tātad atliktās peļņas maksājuma princips. Bet tālāk jau viss atdūrās pret to, vai tas indivīds, kas aiziet pie tā darba devēja, vai viņš viņa aktivi, vai viņa spiediens uz viņu ir tāds, ka pieprasa vai aploksni vai pilnu algu. Un īpaši tas saistās ar tiem jauniešiem, kas parādās SKDS aptaujā. Un mums bija pilnīgi skaidrs, ka ja talkā nenāks visi, tā skaitā valsts, protams, pats par sevi, bet ja talkā nenāks arī
banku sektors, tad mēs to cīņu nevarēsim izcīnīt viena paša. Tāpēc ideja par to, ka katrs SEB bankas vai Citadels bankas vai jebkuras citas bankas klients zin, kurā pensiju plānā viņš ir un cik tālu ir līdz pensijai, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un tajā brīdī, ja sociālā nodokļa nomaksa ir kā atskaites punkts gan pensijai, un sociālā nodokļa nomaksas punkts ir atskaite labām darba devējiem, jo, piemēram, pagājušā nedēļā bija lielo nodokļu maksāšanas ceremonija ieņēma dienestā, un, diemžēl, jā, bija darbspēka nodokļa nomaksa, tajā pašā laikā sociālais nodoklis vēl nav izcelts kā īpašs nodoklis, kas tiek arī atsevišķi izcelts, bet mūsu LDDK labākā darba devēja žūrija tieši šo izcēla un rēķināja, kāds ir sociālā nodokļa nomaksa uz vienu darbinieku gadā. Ja tas ir zem vidus līnijas, tad faktiski to nekvalificējies kā labs darba devējs. Savukārt, tālāk mēs darba devējiem jautājam, vai viņu darbinieki skaidri apzinās, kur šis nodoklis aiziet, tad, protams, atbilde bija nu, tāda pusi uz pusi, daļai saprotam, daļai nesaprotam. Tāpēc tajā brīdī, kad mūsu un jūsu klienti zinās no katras savā bankas kontā, gan bankas konta atlikumu, gan arī attiecīgi pensiju plāna situāciju, tad, protams, viņu pieprasījums un izturēšanās pret tādiem darba devējiem, kas piedāvā citas variantus, kā piemēram avlokšņa algas, tas noteikti mainīsies. Protams, jāsāk ir no skolas un iespējams arī no bērndārza, bet nu, mēs sākam ar šo grupu un noteikti tie normatīvo aktu izmaiņas, kas ir vajadzīgas, lai bankām atļautu ierakstīt šo, nu, tādu, zinām, mērā skaidrību, caurspīdību, lai nebūtu tāda, zinām, mērā, nu, mārketings tur, kur savukārt tas ir nevajadzīgs, tāpēc to mēs noteikti atbalstītu. Un droši vien, ka šodien ir arī būtu, cerams, kad arī cienījā Bartškundze arī daudz lietas mums saliks pa plānu, un piedāvās tos risinājumus, lai mēs atbalstītu jūra darba devējus vairāk. Tas īsumā šobrīd viss, bet Latvijas darba devēja konfederācija noteikti ļoti aktīvi sekos šīm debatēm un noteikti visas tos šķēršus, kas saucās, droši vien tur ir datu inspekcija un citas, tur tad mēs kopīgā spēkiem risināsim. Un noteikti, kad mūsu spēki jāliek kopā ir Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, kuras rokās ir ārkārtīgi laba un svarīga informācija, un savukārt tad mēs pieliksim klāt to izpratnu informāciju, kādā veidā sociālais nodoklis sadalās, jo es domāju, ka vidējam lietuvietim vai vidējam igaunim ir daudz skaidrāka izpratne par to, kā sadalās valsts sociālās apdrošināšanas nodoklis, teiksim, Igaunijā. Tas ir par pensiju, par slimību, par īstermiņā ir bezdarbs un slimība, un ilgtermiņā ir pensija. Lietuviešiem pie tā visa vēl nāk klāt maternitāte. Mums savukārt ir 6 dažādi šie veidi, un tajā brīdī, ja es jūs nointervētu, kas tad ir šie 6 veidi, iespējams, kad pat šī auditorija nezinātu, kā sadalās tieši 6 veidi, kaut gan zem katra šī veida, vai tas būtu invaliditātes apdrošināšana vai vecāku pabalsts, tie ir milzīgi līdzekļi valsts šajā sociālajā budžetā. Un nu, mana pārliecība ir tāda, jo skaidrāk, jo vienkāršāk, jo nu, tas mazinātu to šaubas darba devēju, kur tad šī nauda aiziet. Tāpēc es rosinātu būt drosmīgākiem arī Labklājības ministrijai, tomēr daudz tādas skaidrāk šos blokus, lai es zinātu, kur man sociālais nodoklis aiziet, un savukārt tās daļas, kas ir vecāku pabalsts vai invaliditātes pabalsts, tur mēs esam jau debatējuši Labklājības ministriju, kā to tomēr novirzīt citādāk,
lai nedarītu, nu, sarežģītu šo sistēmu. Tāpēc viens no secinājumiem, kas ir mūsu valsts sociālās apdrošināšanas šīs nodavas, nu, tāda problemātika, ka tas ir pārāk sarežģīts, lai tā vienkārši katram iedzīvotājam izstāstītu, kā tieši sadalās soc nodoklis. Paldies. Daine. Jā, Dainis Gašpuitis. Labdien. Es tad pirms diskusijas iedošu tādu savu skatījumu ekonomistu acīm uz situāciju, kā izskatās pašreizajā situācija un varbūt kāda tad ir doma sabiedrībā un kā es, tiksim, kā es to, šo situāciju saistībā ar pensijām redzēju. Mēs daudz runājam par novecošanu, par negatīvajām demografiskajām tendencēm, bet no vienas puses tas nav nekāds jaunums, bet te pašā laikā, ja runājam par pensijām, joprojām tas uzskats un uztver, ka valsts parūpēsies, ka valsts būs tā, kas maksās pensiju, ļoti spēcīgs. Un no vienas puses tiek daudz kultivēts, ka pensijas nebūs, un no otras puses mēs dzirdam, ka pensijas sistēma ir ļoti ilgtspējīga, bet nu, tas vien no ziņām, droši vien, kas ir no šodienas un arī turpmāk, un kas arī skanējas, ir tas, ka sistēma ir pietiekami ilgtspējīga, bet ir skaidrs, ka tas devums un ieguldījums, kas mums ir personiski jāveic, kļūst arvien lielāks, jo to arvien izteiktāk parāda šī situācija demogrāfijā, jo mēs redzam, ka tie jaunieši, kas šobrīd, nu, ja tā var teikt, ir vecumā līdz 15 gadiem, kas ienāks darba tirgu un šis vilnis, šis, kas pamazām turpinās pensionēties, ir krietni lielāks, kas nozīmē to, ka pirmajā pensiju līmenī to potenciālo maksātāju būs mazāk, un mēs redzam, ka tas ir pietiekami liels spiediens, kas veidojās. Otra situācija ir arī tāda, ka nu, bieži vien tīpaši jaunībā tiek uzsvērts, nu, ka tā pensija ir kaut kur aiz rediviņām jūrām un ka tas ir kaut kas, nu, tā teikt, neaizsniedzams un tāls. Bet nu, tad arī stāsts, ka nu, es kaut kad pēc kaut kāda laika dabūšu darbu, iegādāšos mašīnu, māju un tā, un tad es sākšu krāt. Un te bija interesanti paskatīties, kā izskatās darba tirgus, un mēs redzam, ka, nu, ja tīri tā aritmētiski mēs paņemtu, tad, nu, tas vecums no 15 gadiem līdz 65 gadiem, tie būtu aptuveni 50 gadi, kad it kā man būtu iespēja krāt, nu, kas varētu šis, nu, tāds ļoti milzīgi garš laiks, bet, ja mēs skatāmies, kāda ir situācija darba tirgu, mēs redzam, ka, nu, reāli vairumā darba tirgu iesaistās sākumā no 25 gadiem, savukārt, ja mēs skatāmies jau ap 55 un tālāk gadiem, mēs redzam, ka ekonomiski neaktīvo iedzīvotāju skaits pieaug, kas nozīmē arī to, ka nu, ne visi var rēķināties ar to, ka šie 50 gadi darba tirgu būs, kas nozīmē to, ka skatoties uz savu pensiju, jārēķinās, ka tie gadu skaits, kad būs iespējams šo pensiju uzkrāt, ir pietiekami, nu, teiksim, īsāks nekā varbūt šķiet sākotnē. Līdz ar to mēs varētu runāt, ka laiks, kad krāt ir būtu, nu, jārēķinās no 25 līdz, nu, 55, 60 gadiem, kad arī, nu, būtu jāskatās šis laika periods, kurā, nu, es tad plānotu savu pensiju uzkrāt, jo, nu, mēs redzam, ka šajā laika periodā, nu, teiksim, pēc 55 gadiem dažādi iemesli pēc cilvēki, teiksim, tā darba tirgu atstāja. Tā skaitā, ja mēs skatāmies, kas tad veic šīs sociālās iemaksas, mēs paskatāmies kopumā, cik ir iedzīvotāji šajā vecuma grupā, mēs redzam, ka tas ir 1,2 miljonu, bet, nu, ja sociālās iemaksas, kur mēs varētu teikt, kur daudz maz šis sociālais kapitāls uzkrājas, ir, ja darbinieks atrodas vispārējā nodokļu režīmā, kur ir 800 tūkstoši, līdz ar to, nu, šī starpība ir aptuveni 400 tūkstoši iedzīvotāji, kuri, nu, tā vai savādāk, vai, nu, veic minimāli šos maksājumus vai neveic vispār. Un arī mēs redzam, ka arī attiecīgi, kur vecuma grupām, kur atrodas tie, kas, nu, ja tā var teikt, pelna, kuri saņem darba ienākumus, mēs arī redzam līdzīgu aini,
ka praktiski šis vecums ir no 25 līdz aptuveni 60 gadiem, kad ir lielākais nu, šī nodarbinātība, kad iedzīvotāji saņem darba ienākumus, kur potenciāli arī rodas, nu, veidojas iespēja, ka vispār šādus uzkrājumus veikt. Jo redzam, ka tuvojoties, ja tā var teikt, pirmspensijas gadiem darba ienākumu, teiksim, to iedzīvotāju skaits, ka darba ienākumu tiek saņemt strauju rūku, kas nozīmē arī to, ka šie gadi, kad ir potenciāli un iespēja kaut ko uzkrāt, ir līdz aptuveni 60 gadiem, jau pēc tam šīs iespējas krietni sarūk. Arī, kā Kristīna minēja, potenciāli šobrīd varētu teikt, ka schēmā ir iesaistīti visi, bet nu, parādās diezgan interesanta aina, ka praktiski līdz 4000 uzkrājumi ir aptuveni 76% iedzīvotājiem. Mēs paskatāmies, līdz 2000 ir tikai 55% uzkrājumi, savukārt aptuveni līdz 1000 ir 33% iedzīvotāji, kas nozīmē to, ka nu, tie ir, šis uzkrājums ir ļoti niecīgs. Protams, tie, kas atrodas šeit sākumā savu, ja, teiksim, 10 gados, 20 gados un tā tālāk, ka šis uzkrājums vēl salīdzinoši neliels, tas varētu būt, nu, teiksim, izprotams un skaidrs, ka arī ir tā doma, ka katrs eiro šobrīd ieguldītājs par šiem gadiem, ja arī notiek kādas problēmas ar darba tirgu vai ar veselību, tad katrs eiro, kas jau ir ieguldīts, viņš jau pelna to naudu. Līdz ar to skaidrs, ka nu, teiksim, atliekot šo uzkrājumu, šo nodokļu nomaksu, mēs arī strauji mazinām iespēju, ka šo, nu, teiksim, vecumdienās saņemt kaut cik adekvātu pensiju, jo, nu, kaut vai ik viens var paspēlēties ar šiem te pensiju kalkulatoriem un tas, ko parāda šie kalkulatori, ka praktiski kaut kad sākot maksājot šeit ap 40 gadiem, tad un pie neliela uzkrājuma praktiski, tā, nu, tas vēlamais mēģis, kas šobrīd ir uzstādīts, aptuveni 50% no darba algas ir nu, praktiski neizpildāms. Un tas, ko mēs redzam šeit, ka šajos te gados ir pietiekami liels apjoms iedzīvotāju skaits, kuriem šie uzkrājumi ir ļoti nelieli, šis kapitāls, kas ir, kas nozīmē to, ka tie, kas šobrīd par to aizdomāsies un pareiķinot un redzot, kāds ir šis nākotnes pensijas apmērs, būtu diezgan būtiski jāpalielina savu maksājumu nu, kaut vai trešajā līmenī vai arī visā, nu, teiksim, jebkurā citā veidā. Un līdz ar to ja mēs arī redzam, ka algu sadalījums, kādas ir algas potenciāli, ir tie, kas apmaksā un kas ir atrodas vispārējā nodokļu režīmā maksājot, mēs redzam, ka ar minimālo darba algu vai mazāk ir aptuveni 160 000 iedzīvotāji, un paskatoties arī vid informāciju datus, mēs redzam, ka šīs ir tās nozeres, kurās vidējā alga ir aptuveni 290 līdz 600 eiro, kurās nu, nodarbināti ir aptuveni 100 000 darbinieki. Tas nozīmē to, ka šajās nozerēs strādājošie arī pakļauti zemes pensijas riskam, kas nozīmē pat to, ka ja viņi maksā šos te nodokļus, tas nozīmē, bet nu, pie šādām zemām algām arī, nu, teiksim, šī pensija nesolās būt diez cik augsta, kas nozīmē to, ka mēs varam pieplusot pāri 400 000 arī šos 100 000 un veidojas aptuveni 500 000 iedzīvotāji, kuri pakļauti zemes pensijas riskam. Un tas ir, nu, protams, jautājums arī turpmākiem diskusijas dalībniekiem, vai šis skaitlis ir par zemu novērtēts, vai es pārspīlēju, vai adekvāts. Jo, nu, vismaz šobrīd šī situācija izskatās diezgan nu, tāda satraucoša. Jo skaidrs, ka tas ļoti lielā mērā ietekmēs arī politiskos procesus, un tad, protams, rodas jautājumi, ko tad darīt. Nu, viens no priekšlikumiem, protams, ir tas, ko arī minēja iepriekšējie runātāji, respektīvi šo aktualitāti uzturēt biežāk, jo ir skaidrs, ka katru dienu mēs par pensiju nedomāsim, un tā informācija, lai arī ir pieejama, nu, ne katrs no mums pat, ja mēs šeit apļaujātu, nu, nezinu,
salīdzinoši pat nesenā pagātnē diez vai būs pētījis, cik tas kapitāls ir, un pietiekam liela daļa sabiedrības arī nu, ir pārliecināti, ja jau viņi nodokļus maksā, tas nozīmē to, ka arī pensija būs, bet bieži vien neaizdomājās un neapskatās, cik liela tā pensija būs, kas nozīmē to, ka tā aktualitāte nu, jāuztur nepārtraukt. Ja? Un viena no šīm iespējām būtu, ka šī informācija būtu brīvāk pieejama, viņa būtu brīvāk, nu, teiksim, redzama, ja? tuvāk acīm. Otrs ir skaidrs, ka redzot arī par to, ka šie nodokļi tiek maksāti, turpināt iesāktās iniciatīvas, tas, ko mēs redzam arī, kas nu, saskars ar pietiekamu augstu pretestību, bet arī, nu, manuprāt, ja skatāmies no šī skatpunkta pareizā virzienā, ka tiek noteikti šīs minimālās sociālās iemaksas, kas vismaz šobrīd varbūt nu, problēmu nerisina, bet vismaz ir šis virziens pareizs, kad valsts tomēr spiež šīs sociālās iemaksas veikt un katrā ziņā nu, kļūt cilvēkiem pašiem, nu, atbildīgākiem savas pensijas veidošanā, jo, kā jūs redzējāt, šī demografiskā situācija ir nepielūdzama un ir skaidrs, ka nu, tie nodokļi maksātāji bāze, kas pārskatāmā nākotnē šos nodokļus maksās, nu, spēs nodrošināt kaut kādu nu, minimumu, ja? pat varētu teikt, pat zemu minimumu un šo pārpalikumu tad atliks pašu darbinieku rokās. Tas būtu tāds, varbūt, teiksim, vadmotīvs arī, teiksim, pamats turpmākām diskusijām, un es gribētu teikt, ka ceru, ka mēs nonāksim līdz kaut kādiem risinājumiem vai vismaz idejām, kā šo jautājumu vismaz virzīt uz priekšu, jo, nu, kā vismaz, ja šī tēze apstiprinās, tad tas šis, nu, šī pietiekami augsta problēma, jo, ja 500 tūkstošiem šāds risks pastāv, tas nozīmē arī to, ka šim jautājumam ir jāpaceļās politiskās kārtības, teiksim, topā uz augšu, ja, jo skaidrs, ka to mēs nedrīkstam atstāt pašplūsmā. Tas no manis šobrīd viss. Paldies. Es ceru, ka tas būs arī, kā teikt, turpmāko diskutantu, teiksim, apspriešanas vērta informācija. Paldies. Ja, tad aicinātu mūsu paneļa dalībnieks. Es jums tā, kas nogāzās, ar to mēs tiksim galā. Man vajadzētu klikeri, kas laikam palika. Jā, šeit ir. Jā, tad aicinātu Barčas kundzi. Jā, protams. Baldzēna kungu, Aboliņa kungu, Mužnieces kundzi. Es biju sabijusies, es neredzēju. Skaidrs, kāpēc, ja es sēdēju. Paldies. Un Bisenieka kungu no varam un Kristīni. Un tad savukārt man tas gods ir moderēt šo diskusiju. Tā, jā, izskatībā. Tā. Tā, iesākumā mums ir mikrofoni, ir, mums ar šo pašu mikrofonu jāstrādā, jā? Jā, ir tieši tā. Labi. Es, ņemot vērā šo ieskatu, gribēju lūgt Barčas kundzei sākt un dot tā skatu no Saimas, kā jūs redzat šo problemātiku, ko mēs minām. Es domāju, tas, ko mēs šobrīd pateicām, ka mūsu darba kārtībā ir visi jautājumi, kas saistās gan ar ilgtspējību, nu, tāds mums uzdevums nodrošināt, ka šī ieguldījumi ir pieejami ilgā termiņā, un mēs esam atvērti visa veida diskusijām un paši aktīvi mēģinam rosināt šīs diskusijas, nepretendējot uz to, ka mums ir vislabākie risinājumi, bet mums ir sajūta, ka ir aktīvāk jādiskutē par to, kādi šie risinājumi būtu, lai šīs mūsu redzētās problēmas strādājot ar šo sistēmu varētu risināt. Redz, skanēs, jā? Jā, drīkst. Man gribētu teikt cienījamie jaunieši. Es tikai vienu otru redzu, tad būtu nopietnākos gadus. Un, redziet, parlamentā mums ir stipri noteiktas kompetences. Tas, ka, protams, mēs kopā ar Labklājības ministri un Janu Mužnieces kundzi, kura tagad jau ir jaunā amatā, kopš jaunais ministrs, un viņa ir valsts sekretāra vietniece, bet iepriekš arī departamenta direktori ļoti daudz esam kopā strādājuši. Es saku ļoti lielu paldies par
iespēju jau noklausīties un redzēt. Jo tas Jānis un Juris, es jums teikšu, mani ļoti uzrunāja. Jo es atceros gadu, divus atpakaļ, kad es kārtīgu pērienu dabūju. Un īpaši no uzņēmējiem, īpaši no jauniem cilvēkiem. Kad atļāvos pateikt, ka jāmaksā nodokļi, vai tad, kad pienāks valsts vecuma pensijas piešķiršanas laiks, tā pensija nebūtu minimāla vai pavisam neliela. Un, redziet, ir vēl viena problēma, un Meļasons kundze te tā kā drusku iesāk, un man gribētos teikt, lai jūs arī pievēršat vēl vienai lietai uzmanību un īpaši jau darba devēju. Jo mēs pēc taisnības, pēc iemaksām rēķinām pensijas. Bet pēc uzskaitītā nodokļa mēs rēķinām no, bezdarbnieku pabalstu, tad mēs rēķinām vecāku pabalstu un tā tālāk. Un tad, kad pienāk tas pensijas vecums, bieži vien ir tā, ka cilvēks redzot Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā nodokļu uzskaitījumu no 96. Gada 1. Janvāra, baltās šausmās, bet te man pusgads ir nulle, tur man vēl viens pusgads ir nulle, bet kas tas tāds? Es tajā laikā saņēmu bezdarbnieku pabalstu. Es domāju, ka tā ir viena ļoti, ļoti nopietna politiska lieta, kur kopā visiem būs jādomā, bet diez vai šogad kāds atļausies pateikt, ka mēs to vairs uz priekšu drīkstētu darīt. Manuprāt, tā ir viena liela tēma, par kuru kopīgiem spēkiem mums būtu jāskaidro. Un arī pirmais pensiju līmenis, otrais, trešais. Un jūs ļoti pareizi pateicāt, ka te ir jāsāk no bērnu dārza, no skolas, lai cilvēks saprot. Man tā ikdienā nāk saskarties ar cilvēkiem, kuri uzdod jautājumu, kāpēc mana pensija ir tik neliela. Un arī tie, kuri dzimuši 1951. Gadā un nedaudz jaunāk, kuri tagad kļūst par pensionāriem un ir ieguldījuši arī naudiņu, brīvprātīgi pievienojoties otrajam pensiju līmenim. Un viņi ir neizpratnē. Man ir uzkrājumā tik un tik, bet es to nevaru mantot. Par to jūs vēl pagaidām neierunājāties. Bet te es domāju, ka ļoti nopietni būtu jāskaidro arī tā iespēja, kas arī otrajā līmenī jau ir mantojuma, tā ir tā mūža apdrošināšana veselības. Cilvēki to arī neizprot. Un ja 3000 vai nedaudz vairāk novirzīs tajā apdrošināšanai, un man vēl drusku paliek pāri, bet kāpēc es nevaru to paņemt visu uzreiz? Tā kā man gribētos jums, jaunieši, kuri iepriekš jau runāja, teikt tā, ka kopīgiem spēkiem mums kaut kā ir jāizdomā, lai mēs varētu to informāciju novadīt līdz katram jaunietim, īpaši jau, kā jūs rādījāt, no 15 gadu vecuma, jo no 15 gadiem mēs jau sākam uzskaitīt darbplānu. Tas ir darbstāžu un vēl jau joprojām VSA ir tāda programma, ka mēs varam arī savus krustbērnus vai bērnus no 15 gadu vecuma apdrošināt. Arī tāda iespēja ir un ir ļaudis, kur to izmanto. Mani ļoti arī satrauc, un es gribētu jūs šodien to pateikt, OECD pētījums. Un viena lieta pētījumā, un varbūt, ka mēs varam vienoties par kādu iespējams īpašu diskusiju, ka mēs par daudz prasām pierādīt darba mūžu. 15 gadus, tas esot ļoti daudz. Tagad, kad pensijā mēs ejam 63 gados un 3 mēnešos, 15 gadi, nodarbinātī tā esot ļoti daudz prasīts. Es domāju, ka nekādā gadījumā. Arī 2025. Gadā, kā likums ir noteicis 25. Gadā, 65. Gados ejot pensijā, ja mēs paskaitām tad atpakaļ, kas ir darīts pārējos gados.
Biju nesen Talsos, un tur man ne pa jokam ļoti lielā zālē paplosīja. Un cilvēki teica tā, bet es visu laiku strādāju. Bet te ir jautājums par Jāni un Juri. Liela daļa aploksnē, pusi no minimālās vai minimālā alga oficiāli aplikt ar nodokļiem, un rezultāts ļoti maza pensija. Tā kā man gribētos teikt, ka es esmu vēlreiz gandarīt, man bija iespējas jūs jau noklausīties. Un, ja vēl atļausi, tad ja kur gribēsies ko piebilst, ja? Bet tās lietas, ko mēs darām kopā ar Labklājības ministriju, tur jau noteikti, ka Jānis Kundze pastāstīs, bet mani ļoti, ļoti satrauc šī situācija. Ja mēs paši nesapratīsim, un saviem bērniem, man jau saviem mazbērniem jāsāk stāstīt, kas ir nodokļi, kāpēc tie ir jāmaksā, bet jauniem cilvēkiem bieži vien der cits jautājums. Sakiet lūdzu, vai jūs zināt, cik jūs vecmāmiņa saņem pensijā? Vai vectētiņš? Nezinu. Bieži vien tā atbild. Un kad noskairo, tad paliek pavisam viens otrs drūms un sāk domāt, a kāpēc tā? Tad turpinot diskusiju, es saprotu, ka mums priekšā esošie mikrofoni nodrošina gan uztveramību vienkārši šeit runājot. Man gribētos tālāk Janai Mužnieces kundzei jātāt. Nu, ja mēs ņemam šo gan Bačas kundzes uzstādījumu, gan LDDK iedoto aicinājumu skatīties plašāk uz šo problēmu, kas ir kopējā šī ēna ekonomikas ietekme, un šeit tāds labs aicinājums apzināties šos riskus laicīgi un laicīgi domāt, kas ir tās rīcība politikas prioritātes, kas jums ir šogad, nākamgad jūsu dienas kārtībā, kas ir tie pamat problēma jautājumi, kurus jūs mēģināsiet risināt. Un iemesls, kāpēc šo jautājumu mēs esam partneri, un varbūt mēs skatāmies uz kādiem šaurākiem tehniskākiem risinājumiem, varbūt kaut kur diskusijā palaižam, varbūt kādu plašāku, kas atkal savukārt mums būtu jāņem vērā. Es par tiem varu sēdēt arī, jā? Jā, tiešā. Tā, jā, dienu paldies par uzaicinājumu piedalīties diskusijā. Jāsaka tā, ka es personīgi ar pensiju jautājumiem tiešām gandrīz visu savu darbu mūžu esmu strādājusi, un man ir tā laime, varbūt citreiz tā ir nelaime. Reizēm tieši zināt to vēsturisko attīstību, kā gan pozitīvi, gan negatīvi lēmumi ir radušies un kā tie tālāk ir ietekmējuši arī šīs sekas. Bet jāsaka tā, ka tas lielais gandarījums tomēr ir, kad ne tikai mūsu vietējie eksperti, nu, šajā gadījumā es tādu gribētu pieminēt valsts kontroli, kur ir, nu, savā veidā neatkarīga, bet arī ārvalstu šīs ekspertīzes ir pierādījuši, ka pašos pamatos šī pensijas sistēma ir dizainēta pareizi. Un tas jau ir daudz, pat tiešām ir daudz. Ir lietas, kuras ir nemitīgi, kā dzīvē attīstās, tā arī tā liek attīstīties pensijas sistēmai, un tiešām tās lietas ir ļoti daudz, gadu no gada ir attīstītas, un gan attiecībā uz pirmā līmeņa pensiju, kas ir likuma par valsts pensijām izskatā, kur mēs tiešām ar Saeimu roku rokā esam ļoti daudz ko izdarījuši, un tas vairāk, protams, attiecās, kā palīdzēt vairāk šiem vecajiem pensionāriem, kā tiem, kuri ir iekritušajā pārejas periodā, bet runājot, un tā ir tā viena daļa. Otra daļa ir tie, kas jau ienāk lēnām pensiju sistēmā, kuriem jau ir pietiekami vismaz 20, jau gandrīz 20 gadu darba stāžu šajā jaunajā pensiju sistēmā, un kuri vēl tālāk ienāk. Un tā ir tā mūsu, nu, tā tumšā zona, ja tā to var teikt, ir tā atšķirība starp to Jāni un Juri, un tur vēl ir tā trešā kategorija, tie vēl ir tie varbūt pat labākie gadījumi, ir arī tādi, kur ir
kur ir vispār ir ļoti maza šīs iemaksas, un šeit ir jāpiemin tāda kategorija, kas patiešām ir ļoti liela Latvijā šie mikrouzņēmumu nodokļu maksātāji. Un nu, pat paskatotos arī pēdējos datus no Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras, kur dienā, nu šeit gan bija runa par īstermiņu pakalpojumiem, par slimību pabalstu un par bezdarbnieku pabalstu, tātad dienā šie cilvēki nopelnījuši slimības pabalstu, manuprāt, tā bija zemākā summa 9 centi vai 6 centiem līdz 9 centiem. Tad tā ir tā nākotne, kas ir vēl lielākas šīs starpības ar to Jāni un Juri. Tie ir tie izaicinājumi, un tas, ko es saprotu, tas nav tikai Latvijas problēma, tā ir arī kopā visas Eiropas problēma par to, kad mums nāk šīs jaunās nodarbinātības formas, kur lielākoties viņi ir kā pašnodarbinātie ar ļoti neregulāru šo ienākumu gūšanas periodu, ar nenosakāmu sākumu un beigas, kur mēs tad prasīsim tos gala rezultātā 20 gadus darba stāžu, bet viņi nemaz nebūs nopelnījuši ar savu to sadalīto, un tie nākamie izaicinājumi patiešām pie kā mums ir jāstrādā. Tas tiešām ir ļoti tāds nopietnis darbības lauks. Attiecībā uz fondētajām pensijām, tur patiešām gribu teikt ļoti lielu paldies par sadarbību Latvijas Komercbanku asociācijai. Mēs pagājuši gadu ļoti sūri strādājām un beigās tiešām panācām šo kompromisu, lai ieviest vispirmām kārtām ieviest izmaiņas attiecībā uz komisijas maksām, arī vēl dažādiem citiem jautājumiem. Tas ir izdarīts. Nākamais, kur jau mēs esam ķērušies šogad klāt, ir tas jautājums par redzamību, kādā veidā padarīt šo vairāk pieejamu, vairāk saprotamu informāciju mūsu nodokļu maksātājiem. Ir pirmās iestrādes jau, un šo jautājumu es gribētu tomēr sadalīt tādās divās daļās. Viens ir vispirmām kārtām mēs sākām apzināt un saprast, ko tad mūsu cilvēkiem, kas ir svarīgākais. Un mēs dodam ļoti daudz informācijas, un tā informācija ir iegūstama arī ļoti daudz, bet tā mēģinām mēs nodefinēt tās galvenās lietas, kas viņiem ir primāri vajadzīgs, un saprast, lai vispār tas būtu tas sajēgums, kas ir vispār šī pensija, kā viņi veidojās, un kāds ir arī šo tekošo iemaksu maksājumu regularitāte. Mēs esam šīs tās galvenās jomas nodefinējuši un sapratuši, ka primāri mums ir arī varbūtās jādomā par šādu informācijas kanālu, kā ir Valsts ieņēmuma dienas EDS sistēma, kura jau ir ļoti advancēta, kura jau izmantoja dažādiem nolūkiem gandrīz katrs viens. Un šo informācijas kanālu mēs tad arī gribētu izmantot, lai cilvēkiem ziņotu, kā tad ir maksāts šīs sociālās apdrošināšanas iemaksas, kādas ir faktiskās iemaksas, jo pensijām šobrīd tās ir faktiskās iemaksas, un ņemot vērā, ka 15% no darba samaksas katrs viens maksā, tā ir ļoti tiešām svarīga informācija zināt un saprast. Tā ir tā viena daļa. Otra daļa tā ir daudz plašāka, tā tad saprast, kāds tad ir man pirmā līmeņa kapitāls, kāds tad mums ir otrā līmeņa kapitāls, un lai es ar šīm te lietām varētu arī modelēt un rēķināt un prognozēt, kāda mana būs šī iespējamā vecuma pensija. Tas ir nākamais jautājums, un šobrīd ar šo mums ir iestrādes ar brāku, kur gan uz beigās pēc ļoti tādām garām un ilgstošām diskusijām mēs vienojāmies, ka tā varētu tikt izmantota kā platforma Latvija LV, bet jā, es zinu, ka ļoti daudziem ir sašutums par to, ka varbūt tās viņi nav pietiekami ērti un viss mēģināsim un domāsim, lai šī informācija, šī platforma, katram tāda šī darba pieejamā darba vieta, kā viņi šobrīd arī nosaukt Latvijā LV, būtu pieejama, un tie galvenie e-pakalpojumi tātad būtu pieejami, ātri atrodami un viegli saprotami. Nu, tās ir tās mūsu darbības lauks, pie kā tad mēs šobrīd strādājam. Paldies. Man
Kam nāk prātā šo klausoties klasiķi, ka pastāvēs, kas mainīsies, ir labi, ka mēs zinām, ka sistēmas pamati ir principā pareizi būvēti, bet jebkurā sistēmā ir jāmainās un ir šie virzieni, ko jūs iezīmējāt. Gribētu jautāt Mārtiņam no tāda ekonomista uzvedības, ekonomistu iedzīvotāju uzvedības modelēšanas viedokļa. Kas ir tās ietekmes sfīras, kuras būtu jāņem vērā, ja mēs vēlamies, pamatmērķis mums ir viens, mēs vēlamies ātrāk veicināt izpratni par uzkrājumu nepieciešamību un būtībā stimulēt tāda veida uzvedību, lai cilvēks to saprot 20 gadu, 25, 30 gadu vecumā, nevis saprot 50, 55, 60 gadu vecumā, ka nu pat īsti labi nebūs. Kas vēl mums būtu jāņem vērā? Nu jā, mājas atspārsāts, mēs skatāmies ar pensiju jautājumiem. Tas tāds arī plašāk finanšu pratības brīžiem jautājums, jo arī kā Dainis teica, ka šobrīd tāda situācija ir runājot par savas pauzes cilvēkiem, kuriem ir kāds pensija vēl ir ārkārtīgi tālu. Ir tāds dominējušais brīžiem uzskats, vai nu mums pensijas tāpat nebūs, tā ka nav vērts iespringt, vai arī es par to nedomāšu, jo cilvēku dabā vispār ir diezgan sarežģīta ar ļoti ilgtermiņu lēmumu pieņemšanu. Un, jā, un līdz ar to nu, šie jautājumi tā kā tiek principā apieti. Tas ir tāds jautājums par tādu plašāku finanšu pratību sabiedrībā kopumā. Ja mēs salīdzinām, un teiksim, no kā nepatīk salīdzinām Skandināviju, jo tomēr tur dzīves līmenis ir citādāks, bet Skandināvijā, arī skatoties uz algām, teiksim, cenāts runāt ar cilvēkiem, kas strādā grāmatvedības uzņēmumus, kas atkalpo Skandināvu klientus, tad tiešām tur ir cilvēki ap 30 gadiem, kuri jau pieņem lēmumus un informē attiecīgi savu grāmatvedi, ka viņš no savas algas grib tik un tik kaut kādas procentus atskaitīt un nolikt uz pensijas uzkrājumu. Nu, kas attiecīgi šeit Latvijā strādājošam grāmatvedim tādā pašā vecumā mats atcerās, ka viņš vispār nedomā, nu, tur kaut kāda 30 gadu kāda pensija, kāpēc kaut kā, nu, jā, nu tas tāds, nu, skaidrs, ka tas ir tāds plašāks finanšu pratības jautājums. Otrs, kas man liekas arī, kas varbūt nav pati labākā doma, ir arī cilvēkiem sajūta, ka varbūt es pats kaut kāds uzkrāšu, tad veidošu kaut kāds savus uzkrājumus. Ja mēs skatāmies, kādā veidā cilvēku veidu uzkrājumus, tad tas primāri ir nekustamo īpašumu forma. Un, diemžēl, šeit jāredz arī ir kāda tendence, ka mums cilvēku skaits, kas dzīvo savā sev piederošajā īpašumā, katru gadu samazinās. Viņš arī, mēs salīdzinām, Eiropas līmenī ir augsts kaut kādi pārā 80% vairāk, bet konsekventi krīt, tad tā mana baža ir, ja mēs skatāmies kopā ar šīm nodarbinātības formām, gan ēna ekonomika, gan mikrouzņēmuma nodokļa, mēs neejam uz situāciju, kad pēc gadiem 20-30 būs pietiekami liels apjoms cilvēku, kuriem ne tikai sanāks ļoti maz pensiju, bet arī nu, pat tā pamata uzkrājuma nekas no īpašuma formā netiks izveidot. Nu, tā, ka, ja mēs varētu teikt, nu, šīs dienas nevienlīdzība viņa agrāk vēlāk būs arī pensijas sistēmā. Nu, teiksim, to mēs redzēsim kā pensiju jautājumu. Nu, un te varbūt es gribētu piekrist Bariša kundzē, ja mēs nu, tā aizējam tā ļoti dziļā teorētiskā līmenī, tad ir tīpaši uz pirmo pensiju līmeni, ka mēs skatāmies, un tā ir sistēma, kur faktiski šodien strādājušais maksā šodienas pensionāram ar ticību, ka nākotnes strādājušais maksās viņiem. Tiklīdz šī ticība pazūd, tad pazūd jau kādu motivāciju maksāt šodien, tā ir tas, ko jūs teicāt, ka kādreiz jaunieši uzzināt, cik saņem viņu šodienas pensionāri, principā viņam tajā momentā nu, tā ticība pazūd. Nu, ja mēs skatāmies nu, tādu tīri dzīvi ekonomiskā teorē ieejam, tad faktiski tajā momentā nu, kaut kāda cita pasākuma gan izvēja ir, nu, teiksim, ka bezjēdzība, bet viņi ir paliek sarežģīti nomotivēt, jo mums saka, sanāk, ka tajā aplī ticībā vienā brīdī pārāvums, un tā mums viņi ir jāiedvieš atkopēt. Tā kā jā, šis te, arī šodien zemo pensiju līmenis kopā ar to, kā mēs redzam, kā mēs paredzam nākotnes, protams, viņš to ticību ņem ārā. Te varbūt būtu labi, bet tiešām tādu pārredzam arī aprēķini, jo tie, kas ir šobrīd
nu, teiksim, mēģinām pareiknāt savu pensiju, ir gan Latvijā LV pieejams Rīgas, tur gan, ka tu ievedi, tu izmest kaut ko ārkārtīgi maz, ja tu esi jaunies, vēl izrādās, ne, tur vajadzētu ielikt savu pensionēšanās datumu, nevis šodienas datumu, kad reiķi, nu, kad tur nav otrā pensija līmeņa klāta. Un, un tad tās atkal visu tik līdz kaut kā tāda informācija ierauga, ka tev tā kā uzkrātums ir maz, vēl kaut kas, kas to, to, to tīsību, to sistēmā viņš iznīvā pat paņem ārā vairāk nekā viņš motivē, manuprāt, ielikt iekšā. Tā ka ļoti svarīgi ir, ir domāt par šo, bet jā, un varbūt pēdējais, ka es varu pateikt tiešām, arī ja mēs līdzam uz Eiropas fonu, kur tās pensijas sistēmas ir dažādas, tad mums tas tomēr tas pirmais un otrais līmenis, viņš nodrošina kādu pamatpensiju. Nu, tas, teiksim, tas aizvietojuma līmenis, ko mēs varam sagaidīt, viņš nav ārkārtīgi liels, un faktiski, nu, kā teikt, tie savu uzkrājumi, ir jāveic un kaut kādā veidā papildus jāpapildina, kas varbūt, nu, atkal ir kaut kāds veids, kā mēs varam komunicēt, iespējams arī skaidrāk, teiksim, cilvēkiem vieglāk arī saprast, kādā veidā, teiksim, šodien kāda situācija, kas man būtu jādara, lai es, teiksim, saņemšu, nu, teiksim, gribu pensiju 800 eiro, pie manas šodien situācijas, kas man būtu jādara, nu, ja, teiksim, tāda interaktīva rīka ir, tas varētu kaut kā šo, šo veicināt, bet, nu, es tev pamats redzu tajā uzticības arī jautājumā, ka tiešām ir domā necība tajā pensijas sistēmā. Man liekas, šis labs brīdis lūgt Baldzēnu kungam iesaistīties diskusijā un sniegt no arotbiedrības un pārstāvēto viedokļa. Vai tie uzsvarumi šobrīd pareizi no jūsu viedokļa liekas nepareizi, vai vairāk ir jāskatās likumdošanas virzienā, kaut kādas konkrētas izmaiņas. Mēs esam LDDK un Elbas kopīgā formātā diskutējuši, piemēram, par koplīgumu, tālāk iedarbināšanu, kas būtu vairāk svaru likt arī uz darba devēju lomu, piemēram, motivācijas veidošanā darba ņēmējiem iesaistīties šādos uzkrāšanas modeļos, vai varētu būt pilnīgi cits viedoklis, ka pilnīgi pietiktu ar daudz precīzāk mērķētu informāciju katram darba ņēmējam, un tad katrs arī spētu izdarīt šīs izvēles ilgtermiņā sev. Jā, paldies par šo vārdu. Es no savas puses noteikti gribētu teikt, ka nu, mums tā principu lieta pensijas sistēmē noteikti ir pareiza, bet dažādi iemeslu dēļ tās algas par zemu, lai pareizi strādāt. Ja? Un tāpēc arī mums tās pensijas ir tādas, un viena no tām pamatproblēmām, protams, ir šī ēna ekonomika, un tie veidi, kā mēs viņu varētu tā normāli ierobežot, jo nekad jau mēs viņu neizskaudīsim līdz galam, tas ir tas veids, kā mēs varētu zināmā mērā attīstīt un arī, protams, kaut ko piekoriģēt bez šī virziena. Nu, mēs no savas puses noteikti uzsveram to, ka, piemēram, uzņēmumi, kuri šobrīd doda tādu lielu pienesumu, kuri regulāri strādājas ar veselu virkni nosaukt, nu kaut vai Latvijas finieri, kas visiem ir zināms, ja, tad automātiski viņi rēķina, kā viņi cel saviem darbiniekiem šo darba samaksu regulāru uz augšu. Un tajā pašā laikā nezaudēs konkurētspēju. Un tagad mērķi kaut kur 80% pret Zviedriju, Somiju, ja, un tajā pašā laikā, protams, ņemot pirtspējas paritātes standartu. Labi, tas ir tas viens. Bet viņiem ir ļoti grūtai konkurencei, un blakus ir godīgi uzņēmumu un negotīgi uzņēmumu. Un šajā situācijā veidojas tā, ka viņiem aizvien grūtāk paliek tos kolēģus uzturēt, kuri, teiksim, maksā tikai minimālo vai mazāk par minimālo un attiecīgi, ja, konkurē ar viņiem. Tad ir tāds saskatas vietas. Protams, viņi arī mēģina no savas puses kaut kā to ietekmēt, bet tas ir tāds veids, kas no vienas puses, protams, katru uzņēmumu rīcībā ir zināmas sviras, bet tas būtu jārisina manā uztverē gan valsts līmenī, gan nozares līmenī. Nu, es no savas puses uzskatu, ka, piemēram, tā pati veselības apdrošināšana, par ko mēs ļoti strīdamies. No arotbiedrības tieši atbalstīja arī šeit darba devējs, ka mēs uzskatām, ka tās apdrošināšanas iemaksas zināmā līmenī obligāti ir jāiemaksā, lai to varētu pretendēt uz kaut kādu paplašinātu veselības aprūpes pakalpojumu klāstu. Mēs saprotam, ka šeit ir slidena tēma, bet tai pašā laikā nepārtraukti ir jāmudina cilvēki, ja, lai viņi saprastu, ka šie pakalpojumi nerodas nenokā, ka arī viņi ir zināmā mērā, teiksim, jānodrošina, te neiet, protams, runa par neapliekamo medicīnu,
medicīnisko palīdzību vai kaut ko tādu. Tai pašā laikā cilvēkiem nepārtraukti ir jāparāda tas, ka ir šis progress, kad ja mēs paņēmām to veselības aprūpi, ja, kad ir pakalpojumu klāsts pieaudzis, kad ir mainījusies darba samaksa, teiksim, veselības aprūpas darbinieka attieksme pret pacientu un viss šis. Ja būs tikai tas viens, ka mēs tur, teiksim, ieguldam naudu un tā atdeva būs nu, tā uz 50% no nepieciešamā, tad arī nebūs. Otrs jautājums ir par koplīgumiem, ko jūs arī minējāt. Nu, es varu teikt, ka Latvijas Brīvo Arodbrīvības Savienība šo jautājumu visu laiku cēlu un panāca vienu tādu lietu kopā ar darba devēju organizācijām, gan kameru, gan attiecīgi konfederāciju, kas ārkārtīgi bija svarīgi, ka tā ēdināšana aizgāja, bet tikai ēdināšana darba vietā. Ja? Nu, mēs esam tagad panākuši ar premjeru, vismaz tādu vienošanos, atkal tikpat uzstājīgi runājot arī šodien, ja, finanses ministrijā runājam par to, kad vismaz to pakalpojumu klāstu varētu palielināt, kas varētu būt. Kāpēc? Tāpēc, kad mēs pretendējām uz šo jautājumu, un kad vesela darba grupa strādāja, ļoti eksperti, gan no darba deviem arotbiedrībām finanses, mēs konstatējām vienu ar vidu kopā, kad tik tiešām tur, kur ir koplīgumi, tur nav ēnekam. Tur viņas nav. Un tāpēc tas ir viens no tādiem momentiem, kas mums to dod. Un tad mums ir vajadzīgs dažādi, teiksim, pretīm nākšanas tiem uzņēmumiem, kuri pilda savas saistības pret valsti, ir tīpaši pilnā pilnā. Ja, tas ir viens. Nākamais līmenis, ja mēs šo līmeni attīstam, tad kaut kas jau notiek uzlabojas, bet, protams, uzņēmuma līmenis tas ir viens, ir nozars līmenis. Tāpēc mēs var būt uzņēmēju partnerību, jau esam lielu laiku strādājam, esam izdiskutējuši daudz ko panākuši, vēl ir jautājumi, kas ir jāregulējis, tīpaši jautājums, kas kar starp nozaru savstarpēju konkurencija, kur, piemēram, var ienākt iekšā dažādas grupas, nu, piemēram, ir celtnieki, ir energoceltnieki. Ir ceļa celtnieki, tiltu celtnieki, ja? Kurš kuram tur tā kā attiecīgi ģenerāla uzņēmumam pakausies, kurām ģenerāla vienošanā būs. Nu labi, es to nesāku, es tikai ieskatīju, ka nav tā, ka mums tur problēma nebūtu, ir pietiekami daudz, tāds ir bijuši arī rietumieram, bet tas ir tas galvenais. Ja mēs novienojamies ar vispār saistošu ģenerālu vienošanos, tad arī tie, kas ir ēna ekonomikā, viņiem ir jāceļās uz augšu. Ja? Tas ir viens, tas ir darba samaksas kāpums, kas ir legāls, tā ir, zinām, legalizācija konverta algām, varbūt daļēja sākumā, bet tas ir progress, ja? Kaut kas reāls. Un ja mēs to virzam, panākam, tad parādās gan valsts budžetā papildus līdzekļi, gan sociālajā budžetā, gan pašvaldību budžetā, mums parādās rocība. Kas ir ārkārtīgi svarīgi, lai kaut ko atkal atrisinātu no sasāpiešā jautājuma. Un tas nenozīmē, ka tikai būvnieki šobrīd, nu šobrīd tas ir jāvirs tāpēc, ka mūsu būvniecības apjoms strauji pieaugs, un tas ir nepieciešams. Ja? Un mēs visi zinām, ka, piemēram, arī tad, kad bija krīzes laika, es, piemēram, teicu celtniekiem, nu tas tāds, viņam teica, nu es jums došu divas jūsu oficiālās algas. Viņi smaidīja un teica, ka tik lēti viņi nestrādā. Kā divas viņa oficiālās, ko pēc statistikas pārvaldes, viņi it kā saņem, ja? Nu, redziet, nu, tā ir tā būtība, kas ir viens jānorisina. Tātad te ir jautājumi par to, kā mēs ceļam no ēna ekonomikas ārā un vairāk stimulējot, nevis vienkārši nu, ar tādiem variantiem. Protams, tajā brīdī, kad būs tāda uzņēmuma, kur neko nespēs no tā, un ja viņi sev godīgi konkurēt, nu, varbūt arī būs kaut kur jādod tie darbinieki tām tiem uzņēmumiem, kuri to spēju, viņi varbūt tik slēgti, tas varbūt nav nekas šausmīgs, ja kāds uzņēmums ir spējīgs strādāt tikai ēna ekonomikas apstākļos un uz godīgu konkurenci, nu tad jādomā, vai viņa biznesa plāns vispār realizācija pietiekami pamatot un tā tālāk. Tas ir mūsu vieta. Tālāk, protams, ja mēs runājam par tādām lietām par otro pensiju līmeni, neskatoties tur vēsturi, kur mums ir bijusi zināmas domstarpības par to, ka mums, prāt, nevajadzēja to valsts kasi, tur, teiksim, izdzīt ārā no tajam pakalpojumu sniedzējiem arotbiedrības stingri iebilda, nu tas notika, nu tāpēc varbūt tās komisijas bija naudiņas augstākas, mūsu prāt, ja, bet tā pārmantojamība, nu, tā ir noteikti jāpanāk, tas ir viennozīmīgi otrajā līmenī, jo cilvēkiem vajag nepārtraukt šo motīvu, kāpēc es maksāju sociālās apdrošināšanas iemaksas. Tas ir viens būtisks, teiksim, tāds princips, kas parāda to,
ka blakus šiem privātajiem pensiju fondiem, nu, būtu tas. Ja runājam par privātiem pensiju fondiem, mēs, protams, tos atbalstam visā viņu dažādībā, lai viņi savstarpēji konkurē. Ja darba devēji, teiksim, šobrīd ir maz iesaistīti, un mums vairākas reizes, es te negribu labklājības ministrību šo jautājumu izvērst diskusijā, esam teikuši, ka, piemēram, ir uzņēmumi, var viņus minēt, protams, kur arī ir šī privātās pensijas, bet viņus nu nekādīgi nevar aizvietot to, ja cilvēks, piemēram, dzelzceļa mašīnītes pazaudē savu darbu, viņu ienākumus. Tā naudiņa, kas tur iemaksā, dažāda apstākļa dēļ, tik neliela viņa ir, kaut ko viņi dod, nu, maizīt nopirks, pienu nopirks, varbūt pat sviestu paciņu nopirks, vēl kaut ko mazliet, bet neko viņam tur neaizvietos. Ja viņš darba zaudēs, viņam būs jāiet kādu mazāk atalgot ievērojumu darbu. Tāpēc ir tādas lietas, kas ir arī šajā pensiju jautājumu lokā jādiskutē, tā skaitā, kam ir pamats izdienas pensija, kam nav, bet es to nesāku, tā ir atsevišķa tēma, bet es tikai ieskicēju šai to. Otrs, kas no mūsu viedokļa būtu noteikti jārunā, tas ir tas pats, ko nu, es atļaušos minēt, mēs ar Leška un kungu esam par to vairākas reizes sprieduši, ka sociālās apdrošināšanas iemaksās ir summa, nu, tas nav noslēpums, šajā gadā 4,5%, kas neaiziet uz mūsu pensiju kapitālu, aiziet solidaritātei, mums nav iebildumi to, ka viņi aiziet uz citām, pat lielāks tas procents, bet ir jautājums par to, kāpēc tajā manā kontā nekas tur neparādās par šo summu aiziet, piemēram, par tie 20% un viss. Ja? Tas atkal ir demotivējošs jautājums, ja? No mūsu viedokļa vismaz. Ja? Jā, man var izstāstīt, kad ir tādas problēmas, bet nu, mēs jau nepārtraukti dzirdām visu to, ka mums ir ļoti labi, ka ir sociālās apdrošināšanas budžetā pārpalikums, līdz ar to mēs varam kaut pamat budžetā kaut ko citu izdarīt, jo tos visu sabalansē kopā, parāda Eiropas komisija visu kārtību. Jā, bet mēs labprāt tomēr gribētu to sociālās apdrošināšanas naudu virzīt šim mērķim un saprotam to, kā sociālās apdrošināšanas budžeti. Jā, mēs neiebilstam pret solidaritāti, bet mēs negribētu nepārtraukt būt tā, ka demotivēts ir tieši augsti kvalificēts darbinieks, kas visu mūžu kopā ar savu darba devēju ir maksājis visu, kas pienāks. Un atkal ieguvējis, nu, nevis no pensijas apmēra, bet no tā, ko viņš reāli saņem, neatbilstoši daudz, ir tas otrs, ja, kurš ir bijis daļai ēna ekonomikā. Tas ir tas viens moments, ja, ko mēs noteikti nevēlamies. Ja. Atgriezīsimies diskusijas ietvaros. Man liekas, šis aspekts, ko minēt par gaidām. Nu, cilvēkiem ir noteikts gaidas, kas varbūt nesakņojas tajā reālajā bildē, kas veidoties, ja šobrīd redzētu šos datus. Gribētu Bisinieku kungam vaicāt par arī Mužinietis kundze minēja Latvija LVK platformu. Varbūt varētu izstāstīt to konceptu, kāds šobrīd veidojas, uz ko virzamies, kādu aspektu jāņem vērā un iespējams arī kā vispār šī vispārējās datu aizsardzības regulas spēkā stāšanās, kur pilnīgi skaidrs no 25. māja visi mēs kļūstam par visu savu datu skaidrākiem īpašniekiem, jebkur, kur viņi atrodas gan valsts vai privātās sistēmās, tad kā arī šis mainīs šo kopējo skatu? Jā, dien. Tad šobrīd publiskajā pārvaldē mums notiek tas ļoti vērienīgs un apjomīgs informācijas sistēmu uzlabošanas process. Gan pamata reģistros tiek investēts, gan arī šajās te sadarbības platformās starp reģistriem. Un tā ir skaitā arī šī te Latvija LV, publisko, šī te valsts vienoto publisko pakalpojumu platforma, arī tiks modernizēta. Šobrīd notiek šīs te jaunā, atjaunātās versijas projektēšanas darbi. Un sagaidāms, kad mūsu 20. Gada beigā mēs varētu ieraudzīt jau kaut ko jaunu un svaigu, bet kāpēc šo saku, šī ir lieliska iespēja piepildīt nevien noformējumu, bet arī jaunu saturu. Un iespējams, ka šī te pensija informācijas atspoguļošana varētu būt kā viena no prioritātēm, varbūt, ja, ko mēs varētu kopīgi izvirzīt šajā modernizācijas procesā, jo mēs zinām arī valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras sistēmas šobrīd tiek modernizētas, un mēs varam šos te pasākumus salikt tādā sastarpējā sinerģijā un varbūt atnest kaut ko labu mūsu Latvijas sabiedrībai. Tā kā tā ir tāda nu, svarīga ziņa, manuprāt. Ja. Attiecībā par šo vispārējo personas datu aizsardzības regulu
ko es gribu teikt, ka tajā publiskajā pārvaldē jau nekas tāds grandiosas nemainās. Tomēr mums arī līdz šim ir bijis personu aizsardzības likums spēkā, viņš ir censties ievērot, un iespējams tieši tāpēc, ka iestādes ļoti cenšas pie viņu ievērot un labi pildīt. Arī mums ir bijis ļoti daudz tādas diskusijas par to, kā šo te publiskās pārvaldes informāciju nodot privātiem sektoram. Tas ir saistīts ar personas datu pieejamību. Bet katrā ziņā, ja mēs paliekam tajā līmenī, ka šo informāciju mēs atspoguļojam publiskās pārvaldes portālā, tad publiskā pārvalde valsts, ja, viņa arī garantē šīs informācijas drošību, jo šī informācija ir aizsargāta ar identifikācijas līdzekļiem, mēs tur katram ir ar kādu vienu vai otru rīku tur jāautentificējās, jātiek iekšā, un tad jau mēs varam savus datus apskatīt. Varbūt plašāka un tāda diskusija ir par to, kā šo informāciju darīt pieejamu šajā te personu datu aizsardzības izpratnē jau komercu sektoram. Tur es redzu, ka tur vēl diskusijas ir priekšā, jo tehnoloģiski tā nebūtu liela problēma. Šī infrastruktūra arī tiek modernizēta, viņas veiktspējuma kapacitāte tiks arī pilnveidota, bet mums ir jāturpina domāt par šiem te modeļiem, kā sadarboties privātajam un valsts sektoram tīšas informācijas apritē savstarpējā un aizsardzībā. Cik lielā fokusā jūsu dienas kārtībā ir tas ērtums lietotājiem? Ja mēs skatāmies tāds viens, mūsuprāt, labs piemērs pēdējā gadā ir noteikti LRTC risinājumi, kas ir e-paraksta. Sāpīgs, nevienkāršs process, visi zinām, bet beigās būs pieejams. Un ceram, šī gada laikā visiem mums paraksti uz mobilā telefonu, saprotam, ka tā ir nākotne. Kā Latvijā piekļuva tādā ērtības un publisko pakalpojumu izmantošanā ar steidzīgiem jauniem ļaudīm, kur uzmanība ir ļoti sadalīta uz noteiktu skaitu lietu, ko viņi skatās. Mūsu apņemšanās ir šo te modernizēto platformu jau veidot tādu, kas būtu atbilstoši jau šī laika paradumiem un lietotāju gaidām, jo mēs arī apzināmies, ka īpaši tām IKT vidēm, kuras ir saistītas ar to galu lietotāju, viņām ir diezgan strauji jamainās. Īsti neder tā pieeja, kā mēs runājam par kaut kādu iekšēju informācijas sistēmu, kur varbūt 10 gadus ir uztaisīta, viņa strādā, viņa sevi ir apliecinājusi, labi strādā, tur arī varbūt nav nepieciešams tu līdz uz karstām paļāk, ko mainīt. Tā informācija, kas ir, ar ko saskarās galu patērētājs, viņai, protams, ir jāatbilst tai lietošanas paradigmai, kas ir aktuāla tajā brīdī. Ja mums ir Facebook interfejs, tad mums jābūt tādam. Jā. Jo to ir lietotājs pieredzis, viņš viņu akceptē. Tad Latvija LV arī šajā te modernizācijas procesā, protams, sekos šā laika vizuālajām atlīnijām vai lietotāju pieredzi. Es ejot nākamo riņķi, kad ja kādam ir jautājumi no kolēģiem auditorijā, tad droši, jā. Ja, tad ir no aizmugurs jums, vai man ir šis pats mikrofons jādod, jā? Labi, tā mēs arī darīsim. Kolēģi, piepalīdzēs, lūdzu, sadieties priekšā. Labdien, Andris Ozoliņš no Latvijas pensionāru federācijas. Mūsu pensijas sistēma skaitās solidāra. Tas nozīmē, ka šī brīža strādājošie maksā pensijas šī brīža pensionāriem. Bet, ja es pareizi saprotu, tad no šīs algas, nu, kā līdz apliktās, ar nodokli apliktās daļas 20%, ja 14% aiziet pirmā pensiju līmeņa veidošanai un 6% aiziet otriem pensiju līmenim, tad, manuprāt, tikai šie 14% ir tie, kas šajā solidārajā sistēmā piedalās.
Un ja šajā labajā piemērā juris visu mūžu godīgi maksājot nodokļus, tomēr 56% saņem, kā saka, savā pensiju līmenī, tad es gribu teikt, ka tie pensionāri, kas arī visu mūžu ir strādājuši godīgi un visus maksājumus maksājuši, un pensionējušies līdz 96. Gadam, viņi nebūtu neseņem pat ne 50, pat ne 30% no tā dzīves līmeņa, kas viņiem ir bijis, teiksim, savā laikā. Tā kā man ir jautājums, es saprotu, ka jūs kā kredītbanku asociācija esat ieinteresēti, lai naudas plūsma ietu caur bankām, un lai, kā saka, šo līmeni veidotu, bet man ir jautājums Barčas kundzei un Mužnieces kundzei, vai jūs uzskatāt, ka tas ir godīgi, ka tikai divas trešdaļas no šiem sociālajiem maksājumiem aiziet pirmajam līmenim un viena trešā daļa aiziet otrajam līmenim, tad faktiski nepiedalās šajā, kā saka, solidārajā pensiju sistēmā. Labi, es sākuši atbildēt. Nu, savulaik mēs esam arī ar jums diezgan daudz kopā strādājuši un arī ar pensionāru federāciju un aktīvistiem gan no Jelgavas, gan no Talsim. Tā tālāk mums ir senioru darba grupa pie Sociālo un darblietu komisijas un tagad tikko esam kopā ar ministriju beiguši grozījumus, kurus drīz vien parlamentā iesniegsim, bet solidaritātes līmenis ir pirmais pensiju līmenis, solidaritātes, un pirmajā pensiju līmenī, nu, tur man Jānis kundze var palabot, sākot no 45%, vairāk jau mēs neseņemam pirmajā līmenī, ja mēs rēķinām pirmā līmeņa pensiju. Jūs runājat par personām, kuras ir pensionējušās līdz 1996. Gadam, tātad līdz 95. Gada beigām. Cik tad tur tai laikā tas bija sociālais nodoklis, tagad tas ir sociālās apdrošināšanas iemaksas. Cik tad tai laikā 90. Gados cilvēki paspēja maksāt. Un viss pārējais, tātad tas ir pavisam cits laiks un absolūti citi likumi. Es domāju, ka mums vajadzētu noturēt arī pensiju otrajam līmenim šos 6% un nemainīt. Un skatīties ilgtermiņā, un arī, lai jauniem cilvēkiem būtu skaidrs, ka no manis maksātiem nodokļiem kopā ar darba devēju 35,09, ka tie 6% tomēr aiziet otrajam pensiju līmenim. Man šķiet, ka tā jau ir tā daļējā garantija. Bet personas, kuras ir pensionējušās līdz 96. Gadam, praktiski jau līdz 97. Gadam, mēs, manuprāt, varam glābt tikai piesaistot valsts pamatbudžetu, kā tas arī notiek ar viņu darba mūža novērtējumu. Tas ir viens darba stāža gads 1 eiro un šīm personām ar 1. Jūliju 1,5 eiro. Nu, iespējams, ka nākošajā gadā to var noteikt, nu, ja valsts pamatbudžets to var atļauties, tad kaut vai 2 eiro. Ja, jo mums ir cilvēki, kuriem ir nu, salīdzinoši nelielas pensijas, 40 gadu darba stāžs, nu, jau šodien dienu viņiem piemaksātie pensijas ir 40 eiro, no ar 1. Jūlija tad būs 60 eiro piemaksas. Nu, būtu jau bijis ļoti labi, ja mēs būtu nu, vinnējuši to priekšlikumu, kas bija no senioriem, ka tiem nu, senākajiem pensionāriem tur 2 eiro viens darba stāžu gads. Bet mums ir arī tā otrā lieta, ko jau seniori ļoti labi zina, ka no 2012. Gada 1. Janvāra tiem, kuri pensionējās, vairs netiek maksāts par darba stāžu gadu. Un tā kā mums te ir tā izvēles iespēja, ko darīt, vajadzētu arī tiem jaunākajiem pensionāriem pēc taisnības, kamēr vien viņiem ir, kāds gads līdz 96. Uzkrāts, un te ir tā otrā puse, ko valsts pamatbudžets var atļauties, jo no 2014. Gada ja piemaksa par darba stāžu ir no valsts pamatbudžeta.
Un tur nu, mums negribētos kāpties atpakaļ, un, un paldies Dievam, mums ar, ar labklājības ministriju tur ir vienāds viedoklis, ka no sociālā, sociālā iemaksu uzkrājuma tur to ne vairāk. Tur mēs tā kā stingri turamies savās pozīcijās. Nu, pagaidām. A, kad būs nākušajā gadā, to es nezinu. Tā ļoti strauji nepieaugs priekš skatoties, jo man uz šo gribējās minēt, tas, kāpēc ir nepieciešama tik plaša diskusiju sadaļa, jo, protams, ir jautājumi, kas skar šobrīd esošos pensionārus, un tāpēc paldies Baršas kundzei par pilno izklāstu. Un tikpat būtiski jautājumi mums visiem kopā ir ar šiem jautājumiem, ko Gašpuša kungs skaidri salika. Mums ir potenciāls tie, kas vēl nav šobrīd pensionējušies 500 tūkstoši, potenciāli pakļauti zem ienākumu riskam. Dažādās vecuma grupās esoši mums, nu, tāpēc būtu šie kopējais jautājums, ko vēl mēs varam darīt, lai vēl pēc 10-15 gadiem mēs neesam situācijā, kur tajā brīdī nevis jautājums ir par to, ka bankas vēlas, lai nauda iet ar viņām, kas absolūti nav tas iemesls, bet kāpēc bankas kopā ar visiem citiem partneriem neredzēja tos riskus uz priekšu skatoties, un tad kāpēc nespējām visi kopā piedāvāt risinājumus, kas uz priekšu ļauts skatīties ilgtermiņā. Varbūt es pajautāšu vēl kāds ir jā. Tāpēc mums piegad precizējums attiecībos kolēģi jautājumu par 14 un 6. Es sapratu, ka Baldena kungs jau minēja. Patiesībā pensijas solidaritātē mums šobrīd iet 19,6. 19. Personai tiek apsolīts, ka viņai aprieķinās pensiju no 14 iemaksātiem, bet patiesībā iet ne 18,5. 18,5, līdz ar to tā proporcija nav gluži precīzi. Ja? Un, ja mēs vēl tālāk skatāmies, tad te jau tika parādītā demogrāfijas līkne, tad es baidos, ka ar solidaritātes sistēmas iespējas samazināsies, un patiesībā mums būs vairāk jāiet uz šo te ieguldījumu sistēmu, kas ir, nu, nevairs tik solidāra, bet jau sākotnēji patiesībā pensiju sākotnējā projektā bija domāts 10 un 10. Nu, šobrīd mēs krīzes laikā to nevaram atļauties, bet tā, ja mēs tālākā nākotnē skatāmies, tad patiesībā šim te maksājumam būtu jāpieauga tam, kas iet uz savu uzkrājumu kapitālā. Paldies! Silvija Šimfa, Saeimas deputāte, sociālo darbu lietu komisijas sekretāre. Es varbūt ne tik daudz jautājums, cik manas domas un varbūt reakcija arī no diskutētājiem par to, kāpēc nu, jaunie cilvēki, nu, nedomā īpaši par uzkrājumiem vai neveido šos uzkrājumus, piemēram, trešajā pensiju līmenī. Es domāju, ka lielā mērā tas ir nevis subjektīvi, bet objektīvi, tāpēc, kad tika minēts grāmatvedis Zviedrijā 30 gadu vecumā, kurš jau sev jau paredz ieplāno un maksā šīs iemaksas. Es pieņemu, ka mums ir pietiekami daudz tādu jauno cilvēku, kas strādā pelna, bet tas viņu ienākums ir salīdzinoši tomēr daudz zemāks nekā tam pašam cilvēkam Zviedrijā, bet ģimene viņam ir tāpat. Viņam ir tāpat bērni, tas ir vecums 20, 30, 35 gadi līdz pat 40 gadiem tagad, kad ģimenēs rodās bērni, kad ir jānodrošina sev mājoklis un kad negribas dzīvot ar vecākiem kopā, kad ir vajadzīgs šis savs mājoklis. Un mēs gribam, lai vairāk bērni dzimst mums, un tas nozīmē, ka vajadzīgas lielākas telpas, jo ģimenē, ja ir viens bērns, var ierobežotāk, bet ja ir 2, 3, 4. Un tagad es skatos ar prieku, ka ir daudzas ģimenes, kur es pazīstu, kuriem ir trešais bērniņš un ceturto plāno, bet tie ienākumi ir tikai tik daudz, lai viņi
nodrošināt savas šīs dienas vajadzības. Viņi pie labākās gribas, viņi nevar izveidot sev uzkrājumus. Kā mums šo problēmu risināt? Es domāju, ka, nu, protams, bet te atkal mēs izējām paplu un atgriežamies. Te atkal ir vajadzīga acīm redzot palīdzība no valsts, no kopējā budžeta, pārskatot šos izdevumus un varbūt palīdzot šīm ģimenēm atvieglojot, bet arī bankas šeit var iesaistīties un jau iesaistās, atvieglojot šo iespēju iegādāties mājokli, palīdzēt, sacīsim, samazināt izdevumus bērnu izglītošanai, audzināšanai. Es domāju, ka tas jautājums ir jāskata plašāk un ar vienu stāstīšanu, apelēšanu pie tā, kad maksājiet to domājiet. Jā, es domāju, bet es pašlaik nevaru, man par bērniem jārūpējās, man jāizglīto, jāpaēdina, jānodrošina normāli dzīves apstākļi. Pavisam īsi iesākumā minējuši, man liekas, ļoti labs piemērs tieši šādai diskusijai mums pagājušā gada laikā arī paralēli pensiju darba grupai diskutējām par mājokļu pieejamības jautājumu ar ekonomikas ministriju un izstrādājām šo programmu jaunajiem speciālistiem, kas pēc pirmajiem mēnešiem uzrāda ļoti labs rezultātus un tieši bija iemesls, ko mēs identificējām, bija šī līdzekļu trūkums pirmajai iemaksai. Un to, ka tekošos maksājums ir vairāk maksā vairāk, līdz ar to mums ir autom izstrādāts garantija produkts, kura darbināšanai nav nepieciešama pat valsts garantijas, tad uz komerciālajiem pamatiem darbojas, un kā tāds piemērs, ka šie risinājumi ir sameklējami, ja pie viņiem strādā. Bet par citiem iespējamām idejām, kas būtu Kristīna ir nokomentējusi, un tad mažīnskos. Jā, tātad, ja mēs raugamies uz jaunām ģimenēm, tad, protams, tur ir daudz izdevumu posteņu, kas ir jaunām ģimenēm, un protams, kā atlicināt uzkrājumam ir salīdzinoši grūti, bet tajā pašā laikā, ja mēs skatāmies statistiski, tad nu, arī tad, kad tā ģimene jau vairs nav tik jauna, arī tad tā sapratne vai tā vēlme, nu, krāt salīdzinoši lēni rodas un salīdzinoši mazos apmēros. Un katrā gadījumā es domāju, protams, ka ir ar Altuma programmām un citām programmām jāsniedz atbalsts jaunām ģimenēm, lai viņām primāri būtu iespēja izglītot bērnus un arī nodrošināt jumtu virs galvas, bet tajā pašā laikā vēlējos atgriezties pie tās tēmas par tiem ļoti daudzajiem simtiem tūkstošu minimālo algu saņēmējiem, jo tā ir problēma pati par sevi. Ja tiešām ir tā, ka tas ir viņu vienīgais ienākums, arī tā ir problēma, par ko arī Valdzēnkungs runāja par nepieciešamībām vai iespējām slēpt koplīgumus, ja, jo nu, tur droši vien, kad ir dažādas situācijas un dažādas stāsti. Tur ir stāsti par nevarēšanu un ir arī stāsti par negribēšanu. Un droši vien, kad nu, dažādi risinājumi ir dažādām situācijām. Mažnieks mums vai, man liekas, sākotnē Kristīna arī diskusijā minēja šo auto-enrollment vai automātisko pieteikšanos, piemēram, uz nelielu, bet regulāru uzkrājumu izdarīšanu un aktīvu rīcību atsakoties. Nu, tiesa ir daudz valsts šo izmanto kā tādu stimulējošu instrumentu, saprotot, ka lielas iemaksas regulāri izdarīt nu, nebūs iespējams, bet arī nelielas iemaksas ilgākā laika posmā darbojas, turklāt vēl iespējams arī stimuli atsevišķi vai koplīgumu gadījumā stimuli arī darbdevējiem līdzfinansēt šādas iemaksas, ja persona pati, piemēram, neizvēlas atteikties. Tā kā modeļi ir, iespējams, būtu labi dzirdēt jūsu komentāru par to, ko mēs vēl varam apsvērt. Jā, nu, būtībā mums ir jāmaina, jāmaina sava domāšana vai paradumi attiecībā uz nodokļu nomaksu. Tie brīnumi jau neradīsies, un tas ir jāsaprot. Nu, pat man bija arī saruna ar vienu cilvēku, kurš ir bijis tajā pelēkajā zonā, un to viņš tajā brīdī, kad viņš saslim, viņš teica tā, jā, labi ir tad, ka tu neesi slims un vecs. Tajā brīdī ir labi būt tajā pelēkajā zonā. Un, nu, es domāju, mums sabiedrībā, nu, ir diezgan šī nezāle, ja tā var teikt, ir iesēta, kura pamazām ir jārabē ārā un jāmaina, jo nekas mums neviens neatnāks un mūsu vietā tās lietas neizdarīs. Un tās pensijas neradīsies ne no kā viņas lielākas, ne esošiem pensionāriem, ne nākotnes pensionāriem. Un tas, kas arī šeit tika minēts no Latvijas pensionāru federācijas
Nu, par to, vai tas ir pareizi vai nē, šīs sadalījumas vēl kaut kas, es gribētu teikt tā, ka patiesībā jau šodien likumdošana ļoti aizsargā tos, kuri pensionējušies līdz 98. gadam un jo ir gājuši un joprojām ies šajā pārējais periodā. Es tagad tur ir vesela likumdošanas līkloči, ne šodien par to ir stāsts. Bet tas, kas notiks ar šiem jaunajiem pensionāriem, kuri būtībā būs pēc 2036. Gada, nu tie tīrie sistēma dalībnieki, tur nu gan, tur tiešām ir problēma un būs problēmas. Un tas ir skaidrs un visiem ir jāapzinās. Un tā ir lielāka problēma nekā šodienas problēma. Lūk, par apjomiem runājot. Par to, ko jūs minējāt, tātad šo automātisko sistēmā ieskaitīšanu, jā, tātad ne par velti, citas pasaules valstis ir par to sākuši runāt, arī tur atīm redzot ir šādas problēmas, nu, neko jau gudrāku nevar izdomāt par to, kā valstī radīt obligātu šo te sistēmu, nu, cilvēka daba pēc būtības ir šāda. Viens mēģinājums ir, tātad attiecībā uz jaunu uzņēmumiem jau likumā pastāv, nu, tikai tā vaina vai problēma ir tamī, ka mums šo jaunu uzņēmumu ir ļoti maz, kas ir attiecībā pret šo likumu. Vēl viens mēģinājums bija nodokļu reformas ietvaros, tas mums neizdevās, nu, pagaidām nav vēl domas par to, kad mēs varētu obligāti brīvprātīgi ievies šīs sistēmas. Es respektēju, kā moderatora uzdevums arī ir diskusija noteiktā laika posmā veikt. Es saprotu, ka mums ir iespējams daudz citu diskusiju vēl priekšā un tāds labs iesākums šādā formātā. Es lūgtu katram no jums noslēdzot, minēt, kā jūs redzat, kur šīm prioritātēm šim gadām, 18-19. Gadam vajadzētu būt. Tas spektrs atvērās ļoti plašs. Ēna ekonomikas ierobežošanas pasākuma atbalsts ģimenēm ar bērniem, lai varētu veikt uzkrājumu stimulējošie pasākumi, ērtu lietotņu piedāvāšana, kas palīdzētu, ja ir vēlme to ērtu darīt. Nu, tā varbūt saliekot prioritātes no katru no jums, uz ko jūs teiktu, mums visiem kopā arī ir jāpikusējas tajā tālākā darbā. Jā, es ļoti priecāju. Paldies, jaunieši. Es domāju, ka nu, visvienādi tas, kas attiecas uz Saeimas sociālo un darba lietu komisiju, kā teica Jana Mužnieca kunde, tātad mūsu primārais uzdevums šodien un arī nākošajam gadam parūpēties par ļaudīm, kuriem jau ir krietni daudz gadu. Tātad tie, kuri ir pensionējušies līdz 96. Pēc taisnības es ceru, ka šī mēneša beigās mēs varēsim pateikt un Saeima pieņems likumu par personām līdz 97. Gadam. Tas ir tās piemaksas un to piemaksas palielināšana, jo es neredzu citu instrumentu. Bet kopīgiem spēkiem, kur mēs arī nebijām uzreiz gatavi, bet Mužnieca kundze tagad par to, kas mums nebija izdevies līdz šim brīdim, es domāju, ka viena lieta, par kuru viņi domāja, tas ir nepieciešamība nodokļus maksāt no minimālās algas. Arī tiem, kuri pašreiz uzrāda mazāku naudiņu nekā minimālo algu. Tas ir ļoti nopietni diskusija jautājums, un te ir lietas par mikro uzņēmumiem, par pašnodarbinātām personām, un tur es domāju, ka kopīgiem spēkiem ir jārod risinājums, jo tās ir tās lielākās bažas pēc 36. Gada. Tātad par cilvēkiem, kuri sāk savu darba mūžu 96. Gada, nu droši vien 2. Janvārī. Un tad ir mūsu pašreizējā, vismaz pirmā līmeņa likuma spēkārstāšanās laiks. Un katrā gadījumā es pašā nobeigumā gribētu jums teikt paldies, ko jūs radījāt pašā sākumā. Tas ir pensija 2., 3. Līmenis un ienesīgums var pagājušo gadu. Es vēl joprojām atceros iepriekšējos laikus, kad ienesīgums bija vai dienīci, kvas un gāja pat ar mīnus. Un kā tad kopīgiem spēkiem plotījāmies?
Tā kā paldies, ka pašreiz tas ir tā. Un manuprāt, no jums, ja būs tie skaidrojumi un aicinājumi, un es domāju, ka jaunieši visvairāk jūsos ieklausīsies. Tie, kuriem tagad ir 30, 40 gadi, un kā Muižnieca kundze teica, tas ir ļoti nopietnas darbs, lai cilvēkiem stāstītu. Jo bieži vien 30 un 40 gados tā pensija un tas pensijas vecums šķiet ļoti tāls. Un tad, kad paiet tie gadi 10, 20, tad ir tās baltās šausmas tik ātri. Tā kā lai jums veicas un paldies, būsim gatavi uz sadarbību, ja jūs aicināsit, sauciet. Un man viens lūgums, šodienas prezentācijas, ja jūs būtu tik laipni, Anželikas kundze ir mūsu komisijas vecākā konsultante, ka mēs tūlīt pēc diskusijas varētu vienoties, un mēs ļoti labprāt arī visiem pārējiem mūsu komisijas deputātiem. Es domāju, tas ir ļoti, ļoti liederīgi. Nu, man liekas, ka galvenais tiešām ir motivēt cilvēkus, gan darba devējus, gan darba ņēmējus, šos problēmas risināt, un to var izdarīt daudz un dažādos veidos. Nu, kaut vai es varbūt tagad tādu nepārbaudītu ideju teikšu, lūk, ja piemēram darba devējs maksā privātajā pensiju fondā darbiniekam. Un tad viņam var izskatīt nevis par šo summu, kas būtu tur kaut kādos nodokļos, bet ka viņam kaut kāds nodokļu atvieglojums, kas daļēji, teiksim, būtu daļēji kompensēt nevis pilnā apjomā to, nu, lai viņam būtu tas prieks, ka viņš to dara un lai viņš var konkurēt par labiem kadriem, par labiem speciālistiem, ekspertiem un tā tālāk. Kaut vai viena šāda lieta. Otra lieta, kas varbūt netika minēta, bet tā gan skan pirmo pensiju līmeni, es gribētu teikt tā, ļoti bieži arī jaunieši saka, bet es jau tik ilgi nenodzīvošu. Varam mēs strīdēties, cik, teiksim, ir liela Latvijā zīdaiņa mirstība, kurā, teiksim, paudzes daļā un tam līdzīgi, bet, nu, tie skaitļi diezgan tādi iespaidīgi, ja mēs viņus paņemam, un tāpēc ir tā doma tāda, ka, ja ir, teiksim, dzīves vieda pāris pensionāri, viens pēkšņi vairs nav, nu, varbūt, ka tur ir vajadzīga 20-30% kompensācija no otras pensijas viņam. Tas motivēja šādas perspektīvas. Arī jaunas. 1,50, tu līdz būs izlikums. Tas jau tas ir tik sena mūsu kopīga ideja. Ja? Beidzot. Nu, ja, tā kā es jau priecājos, es saku, bet tas ir vajadzīgs nepārtraukti motivēt. Un tad, kā kolēģis teica, šī finansu prātība, ka cilvēks saprot, redz un zina. Un motivēt vai gan darba devēja, gan darba ņēmēja. Jā, savukārt, protams, ēna ekonomika tas pats par sevi. Man liekas, tas tiešām svarīgi būtu arī ar tās uzņēmējdarbības formas, kur mēs redzam, kas rada tās problēmas. Nu, to bedri kaut kādā brīdī jābeidz rakt, jo mēs tiešām redzam, skatoties priekš, nu, tādu lielu nevienlīdzību nākotnes pensionāros, kas sociāli tieši mums, teiksim, fiskāla aprēķina sanāk labi, bet sociāli mēs diezgan vai varam iedomāties, ka tā situācija būs, būs panesama. Jā, un tad pie motivācijas, nu, teiksim, tiešām jāmēģina meklēt tie veidi, kā motivēt, kā iesaistīt. Arī otrā pensija līmeņa mantošanas jautājums varētu būt viens. Atpēl viņam nāk arī kaut kādas dušiem fiskālie efekti līdzi, ka tas kaut ko maksā, bet no otras puses to kaut kādu tiešāku iegūmu, ja, tur varbūt tas palīdzētu to argumentu mainīt, vai ja es netaisos līdz tai pensijai nodzīvot, vismaz no tās manas pensijas kādam paliek. Nu, vismaz kaut kādu daļu tiem argumentiem nedaudz palīdzētu to apkarot, ne, bet mainīt to domāšanu, tomēr pagriezt tādā pozitīvā pozitīvā. Īsts komentārs attiecībā par minimālajiem sociālās apdrošināšanas iemaksām. Jā, paldies, Bārts, kungs, kad atgādinājāt. Jāsaka tā, ka mēs esam palikusi vienīgā no Baltijas valstīm, kuriem tas nav ievies no šī gada, arī Lietuva to ir ieviesusi. Mums ļoti labi vienmēr patīk salīdzināt sevi ar Baltijas valstīm un attiecībā uz nodokļu slogu, bet nu, arī domāju, ka šis ir vērts pieminēt, kā citās valstīs, nevis citās valstīs, bet kaimiņu valstīs risina šos jautājumus. Tas arī, domāju, kad pienāks laiks, kad mēs arī atkal atgriezīsimies dienas kārtībā ar šo jautājumu.
Runājot par prioritātēm, šim gadam noteikti prioritāte kā paredzamību, tātad mēs aktīvi strādājam gan uz šiem ikdienas maksājumiem, kā es minēju, tas ir caur EDS, un arī par tādu ilgtermiņu risinājumu par šīm platformām, kā attīstīt Latviju LV. Par tā ilgtermiņa risinājumiem atkal atkārtošos par to, ka mums ir jādomā par šīm jaunajām nodarbinātības formām, mums ir jāmāk viņas atpazīt, un tāda nu, ir reiz tā valsts funkcija, cilvēkiem šķiet nepatīkama, bet nu, nekas cits neatliek, kā likt viņus atpazīt un likt viņiem būt obligāti šai sistēmā, lai patiesībā viņi paši pasargātu no tā brīža, kad viņi paliks darba nespējīgi. Kristīnai, jūs neko. Jā, nu, papildot Mužnieces kundzei, mums ir jāpieliek visas pūles, lai šo informāciju par šo tiem, uzkrājumiem mēs varētu cilvēku iedzīvotēm atspūguļot, nu, tā viegli uztveram un pārliecinoši. Jo došiem visi, kas ir ieskatījušies šajā pakalpojumā šā brīža izpildījumā, nu, tur redzam, ka ir tāds varbūt mazliet birokrātisks informācijas pasniegšanas pieeja, ja. Jāpadomā, kā viņi pārvērst tādu tiešām viegli uztveramu un vizuāli pārliecinošu. Mhm. Kristīnai, ka komitejas, kas atstāstīs komitejas līdzpriekšsēdāju, kur ar šiem jautājumiem dienā strādās, tad no tava viedokļa šo kopā savākot. Liels paldies par lielisko diskusiju. Ļoti daudz gan jau tā teikt darba procesā iestrādāta ideja, gan jaunu ideju, kuras mēs šodien šeit dzirdējām, un lai Dievs dod, kad tās realizējās un virzās uz priekšu. Man tiešām ausīs skan tas Varčas kundas piemērs par to, ka nu, tad pienāk pensijas diena un tad ir balti brīnumi par to, kas tur ir uzkrājies. Man liekas, ka nu, te laikam ir mūsu visu pienākums un darbs, un es redzu arī Komercbanku asociācijas lielu pienākumu gan jaunatnes izglītošanā, gan arī visu šīs informētības celšanā. Par to, lai tas baltie brīnumi nenotiktu, jo, nu, ja cilvēks vismaz izdara apzinātu izvēli par to, ka viņš nemaksā nodokļus un tad viņš saprot, kas no tā, kādas būs sekas, tad droši vien, kā arī tie pārsteigumi momenti aizējot pensijā būs mazāk. Bet, manuprāt, tā nav apzināta izvēle, tā ir nevēlēšanās zināt un, manuprāt, ir ļoti būtiski to informētību celt. Un man ļoti patika idejas, kas jau tika pieminētas, gan par to, ka EDS-ā darīt pieejama šis sociālās iemaksas, ja, lai cilvēki zina. Protams, šeit ir arī tas aspekts, nu, cik daudz iet EDS-ā un cik daudz skatās, un tad man liekas ir diezgan daudz kopā jāliek galvas, lai, nu, latviski sakot, piespiestu cilvēkus uz to skatīties, ja, jo, nu, arī mūsu sevi pētījums rāda, ka cilvēki, nu, 20% ir meklējuši šo informāciju, tad 80% tas nav dienas kārtībā. Nu, viņi nemostās no rīta un nedomā, cik liela ir mana pensija. Ja? Un tur ir, zināmā mērā, jāpieliek pūles un darbības, lai nu, to informāciju atgādinātu regulāri. Un jo regulārāk mēs atgādināsim, jo mazāk būs pārsteigumi. Un varbūt kādā brīdī, kad būs izvēle starp darbu devējiem, cilvēks pieņems attiecīgu izvēli. Paldies. Pat atgādinot par pozitīviem rezultātiem, ko Varčas kundze minēja, ir jo lielāks uzkrājums, jo būtībā arī ieguldījumu fondu, kas arī šeit auditorijā darbs ir nosacīti vienkāršāks risku diversifikācija, vieglāk veicam un šī kopējā pārvalde. Kā ja mēs redzam, ja šie uzkrājumi arī augst, nu, ar profesionāliem pārvaldniekiem redzam arī šī apdeve uz priekšu ejot būs līdzīga. Par finanšu pratību man likās labs brīdis mums pieminēt, mēs arī kopīgi ar Latvijas izglītības zinātnes darbinieku arodbiedrību un Junior Achievement Latvija marta laikā veicām tādu European Money Quiz pasākumu, kur finanšu un digitālā pratība tika savietota, tātad tiešsaistē skolas piedalījās finanšu pratības uzdevumu risināšanā visā Eiropā kopīgi Eiropas Banku federācijā pārstāvētās asociācijas šo veica. Un Latvijā, mēs par to ar interesantiem risinājumiem, kas piesaista vairāk kā 50 skolas pieteicās un mūs priecēja šis trīnieks uzvarēja šo pirmo vietu Ogres
pirmā vidusskola Kuldīga, Kuldīgas vidusskola otro vietu un Siguldas valsts ģimnāzija iegūta trešo vietu. Tā kā šis iespējams arī laba mums pārdomām iniciatīva, iespējams ar šo jauniešu iesaisti varam arī piemēram uzkrājumu tēmu vairāk aktualizēt. Tā kā idejas, es domāju, mums arī no šīs diskusijas ir smeļams. Milzīgs paldies! Ieraksts būs pieejams mūsu mājaslapā, arī pietiekam operatīvi pēc pārraides noslēguma, prezentācijas un diskusijas kopsavilku. Mēs arī izplatīsim, protams, gaidām tālāku, turpmāku ciešu sadarbību. Paldies! Tās.